ir 18. un 19. gadsimta literatūras speciālists, ceļojuma literatūras speciālists, reģionālās literatūras speciālists un arī garlīga mērķiļa pētnieks. Un arī Latvijas Nacionālajā bibliotekā ir viens no svarīgākajiem Ulfs Kenčela izdevumiem garlība mērķeļa atmiņu grāmatas izdevumi un arī dzenu skicis no mērķeļa dzīves. Mitšen. Ich danke sehr für die einführenden Worte und freue mich, hier sprechen zu dürfen über Merkel in Riga. Ich werde über den Schriftsteller, über den Reiseschriftsteller Merkel eine halbe Stunde vortragen. Nachdem Merkel 1796 in Leipzig seine Aufklärungsschrift Die Letten auf den Markt gebracht hatte und damit rasch zu wollte er sich zunutze machen und so, so schreibt er später, als entschiedener und allgemeiner Sachwalter für Wahrheit und Recht auftreten, überall rücksichtslos eingreifen, wo Partei nehmen nützen könne. Zitat Ende. Selbst auf die Gefahr hin, zu einer gefürchteten und gescholtenen Persona non grata zu werden. So war es auch keineswegs ein Zufall, dass sich Merkel im Herbst 1798 entschloss, diese Unabhängigkeit zu nutzen. Er reiste in die Hansestädte Hamburg, Bremen und Lübeck, die innerhalb der feudal-absolutistisch geprägten Reichsordnung als Inseln eines gelebten Republikanismus angesehen werden konnten. Und er wollte über sie berichten. Merkel bezeichnet sie ausdrücklich als kostbare Einode des Deutschen Reichs. Mannigfaltige Erwartungen verband er mit diesen Städten. Vergleiche mit Rom oder
oder den Handelsrepubliken Tyros, Korinth und Karthago drängten sich auf. Es ist nur zu verständlich, dass der Zustand der Hansestädte, wie Merkel sie vorfand, gemessen an den idealisierten Vorgaben, nicht zur Freude Anlass gab. Die Briefe Merkels, angefüllt mit seinen ersten Eindrücken an den Freund Karl August Böttiger nach Weimar gesandt, wurden von diesem sogleich redigiert und im neuen deutschen Merkur abgedruckt. Man darf vermuten, mit Erlaubnis des Reisenden. Insbesondere ein veröffentlichtes Schreiben aus Bremen, datiert auf den 20. Dezember 1798, erregte die Gemüter. In ihm bescheinigt Merkel den Einwohnern Bremens altdeutsche Gutherzigkeit und warmen Patriotismus. In Bremen könne man lernen und sehen, was der Deutsche, wenn er unter einer gut regierten reichsstädtischen Verfassung lebe, sein könne. Anders dagegen zeige sich Hamburg. Hier sei der hohe Wohlstand in einen verderblichen Luxus übergegangen, Egoismus und kalte Gesetzlichkeit herrschten und von republikanischen Tugenden könne längst nicht mehr die Rede sein. Man ahnte in Weimar, dass dergleichen kritische Äußerungen die stolzen Hamburger nicht unbeantwortet lassen würden. Deshalb stellte man in einer Anmerkung klar, dass hier, ich zitiere, die Ansicht eines einzelnen Beobachters und nicht gerade die Überzeugung des Herausgebers, also Wielands, wiedergegeben werde. Wenn sich ein patriotischer Hamburger fände, so heißt es, der in Reaktion auf Merkels Auslassungen auch etwas Erfreuliches von seiner Vaterstadt hören lassen wolle, würde man ihn gern mit seiner Stellungnahme abdrucken. Und wirklich erschienen noch im selben Jahr im Neuen Deutschen Merkur Antwortschreiben von Johann Arnold Günther und Johann Ludwig Gries, die in ihren Erwiderungen ausdrücklich hervorhoben, dass, ich zitiere, auch in Hamburg reiner tätiger Gemeinsinn und Patriotismus noch immer zu finden seien. Mit Blick auf sein erstes monographisches Reisewerk entschied sich Merkel in der Manier eines Lawrence Stern, Reise und Fiktion zu verbinden. Nicht auf die genauesten Nachrichten und trockenen Zahlen kam es somit an, sondern vor allem auf die erzählerische Ausgestaltung der Begebenheiten, Charakterzüge und Beobachtungen. Er gab dem Text den Titel Eine Reisegeschichte, in diesem Halbroman, wie er das Werk gelegentlich nannte, führte Merkel seinen reisenden Protagonisten wieder nach Hamburg. Auch dieser zeigt sich enttäuscht vom Erscheinungsbild der Stadt, von den engen, krummen, schmutzigen Straßen Hamburgs und seinen stinkenden Kanälen, wie es ausdrücklich heißt. Auch die ernüchternden Aussagen im Hinblick auf die Mentalität der Bewohner werden wiederholt. Der Reisende hatte stolze Republikaner erwartet, die die Geschichte ihrer Sozietät mit Engagement lenkten. Getroffen habe er vor allem wohlhabende Philister, denen es um Gewinnmaximierung und vor allem um die Befriedigung ihres leiblichen Wohls gehe. Merkels Plan ging auf. Die literarische Kritik bescheinigte ihm, ein witziger Kopf zu sein, der seinen Lesern kurzweilige Unterhaltung biete. Zugleich wurde festgestellt, dass sein Urteil über Hamburg unbedingt und hart ausfalle. Wie ungewohnt es noch immer am Ausgang des 18. Jahrhunderts war, wenn ein Autor geografische Realien in einen fiktiven oder fiktionalen Rahmen stellte, offenbarte die Redaktion der Jenatschen Allgemeinen Literaturzeitung. Denn
Man ordnete die Rezension der Reisegeschichte der Rubrik Erdbeschreibung zu und monierte, dass der Reiseverlauf vom Verfasser nicht exakt angegeben worden sei. Obgleich Merkel bis zu diesem Zeitpunkt bereits reiseliterarisch wirkungsvoll auf sich aufmerksam gemacht hatte, ein Großteil des Materials vom Besuch der drei Hansestädte lag noch immer ungenutzt bereit. An den Verleger Johann Friedrich Hartknoch schreibt er im März 1799 nach Leipzig: Ich stehe mit schwerem Portefeuille und leerer Geldbörse da und jetzt sollen Sie mir Lagerstroh geben, damit ich in einen ruhigen Winkel gehen und verdauen kann. Das wird für diesmal doch wieder Weimar sein. Und ich brenne vor Begierde, nur bald dort mein Schreibpult aufzustellen. Diese Reise soll mir binnen einem Jahre Ehre, Ehre und Ehre bringen. Merkel zeigt sich überzeugt von der Bedeutung des Unternehmens. Er hofft, sich der beliebten Textsorte Reisebeschreibung bedienend noch einmal Wirkung zu erzielen. Es war nicht seine Absicht, einen Reiseführer oder ein Handbuch vorzulegen. Letzteres, eine topografisch-politisch-historische Beschreibung der Stadt Hamburg, war in den letzten Jahren von Jonas Ludwig von Hess in drei Bänden verfasst worden. Solch ein Buch, das auf Vollständigkeit zielte, lag nicht in Merkels Sinne. Zudem fehlte ihm für eine gründliche Recherche die Zeit. Wohl wusste er, das vorliegende Material für sich zu nutzen. Doch eine weitere Wissensanreicherung durch Prüfung und Rektifizierung der bereits erbrachten Angaben strebte Merkel nicht an. Er wollte Aufklärung mit Unterhaltung verbinden. Und so versprach er den Lesern in seiner Einleitung vielerlei, ich zitiere, statistische Nachrichten, Anekdoten und Abenteuer, satirische und empfindsame Sittengemälde und philosophische Betrachtungen. Wobei er sogleich hinzusetzte, von allem diesen werden Sie etwas hier beisammen finden, aber ich benachrichtige Sie zum Voraus, dass keiner von jenen Artikeln der Hauptgegenstand dieser Blätter sei. Der ausgebreitete, disparate Stoff ist gebunden an den reisenden Erzähler. Das heißt in der Einleitung, was er hörte, sah, bemerkte oder las, schrieb er nieder, bald in seinem Tagebuche, bald in Briefen. Und was er so niederschrieb, legt er ihnen itzt vor. Bemerkenswert an diesem Vorgang ist am Ende des Jahrhunderts noch immer, dass der Reisende seine Ansichten nicht langwierig herleitet und materialreich begründet, sondern allein mit subjektiver Authentizität zu überzeugen versucht. Freimütig berichtet er über Eindrücke und Erlebnisse. Zitat, er, der Reisende, er kann oft unrichtig gesehen oder gehört. Er kann falsch geschlossen haben. Aber alles, was er niederschrieb, hielt er für aufrichtig wahr. Trotz der Gegenstandsvielfalt, die die Reisebeschreibung den Lesern bietet, ist der Text doch nicht bar jeder Struktur. Gerade weil Merkel mit ihm auch eine aufklärerische Absicht verfolgt, muss er den Reisebriefen eine innere Ordnung geben, aus der Überzeugungskraft erwächst. Zuerst macht er die Leser mit dem Erscheinungsbild der Stadt Hamburg bekannt. Um die gegenwärtigen Verhältnisse verstehen zu können, müsse man zweitens in die Geschichte schauen, also über die Entstehung der Hanse erzählen und damit drittens die politische Verfasstheit des Stadtstaates erläutern. Denn aus dieser
ergebe sich schließlich der spezifische Charakter seiner Bewohner. Die Kritikpunkte aus den Merkurbriefen und der Reisegeschichte werden wiederholt, jedoch nun einlässlicher behandelt. An verschiedenen Beispielen illustriert Merkel, welche Gefahr in der Wohlhabenheit, er spricht von der Sattheit eines Großteils der Hamburger, vor allem der Kaufleute, liegt. Nicht allein, dass sie auch Armut hervorbringt, vor allem lähmt sie das Engagement für die republikanischen Belange. Diese aber gelte es hochzuhalten. Merkel ist natürlich auch hoch erfreut, zum Beispiel, dass die Hamburger über die vortrefflichsten Armenanstalten, die er bislang sah, verfügen und der Ständehierarchie eine Absage erteilen. Und doch betont er vor allem die Gefahren. Ein Reisender wie er, der selbst nicht in die Sozietät involviert ist, sehe eben Mängel und Gebrechen, so schreibt er, an die sich das Auge der Eingeborenen schon gewöhnt habe. Wo das Kapital, der Eigennutz und die Genusssucht zunehmend regierten, seien eben allgemeine Bildung, Liberalität und Patriotismus in Gefahr. Es gebe dafür Anzeichen, auf die der Reisende hinweisen müsse. Zitat: Irrte er sich, desto besser. Zitat Ende. Wenn er jedoch richtig gesehen habe, sollte den gerügten Dingen, so heißt es, in der Öffentlichkeit Aufmerksamkeit geschenkt und für Abstellung der Mängel gesorgt werden. Merkel erweist sich als Aufklärer, dem es um Einflussnahme zu tun ist, aber auch als ein klug kalkulierender Autor, der weiß, dass er von den Einnahmen, die das Buch erzielt, leben muss. Der Ruhm, den er sich von seinem Reisebericht versprach, stellte sich ein, jedoch es war ein zwiespältiger. Die öffentliche Kritik, insofern sie nicht aus Hamburg kam, nahm die Reisebeschreibung wohlwollend auf. Zwar heißt es schon in der Anzeige des Werkes in der Allgemeinen Literaturzeitung, der Verfasser spreche mit der ihm eigenen Freimütigkeit, doch lasse er der Stadt Hamburg, so heißt es, Gerechtigkeit widerfahren, benenne auch deren Vorzüge. Der Rezensent im Jahrbuch der neuesten Literatur sieht gar ein Gemälde Hamburgs, welches das Vorzüglichste enthalte. Und weiter: bestimmt gezeichnet und lebhaft koloriert sei. Der Bericht lasse auf einen, so heißt es, hellen, offenen Kopf schließen. Er gebe allein Rechenschaft von dem, was er selbst sah, hörte und beobachtete. Und bei aller Freimütigkeit seiner Urteile, die ihm bescheinigt wird, sei es, so heißt es auch, reine Menschlichkeit, die zum Maßstabe der Würdigung politischer und moralischer Gegenstände herangezogen werde. Ganz anders urteilt die Zeitung für die elegante Welt von Karl Spazier, der in Merkel nur den bereits berüchtigten Kritikaster erblickt, was zu verstehen ist als Reaktion auch auf Merkels kurz zuvor erschienene eher negative Besprechung von Spaziers erstem Zeitungsjahrgang im dritten Band der Frauenzimmerbriefe. Eine Rezension, die sich stärker auf die Inhalte von Merkels Reisebeschreibung bezieht, erscheint in Friedrich Nicolais Neuer Allgemeinen Deutschen Bibliothek. Sie stammt aus der Feder des Hamburger Juristen Friedrich Johann Lorenz Meyer, der nahezu zeitgleich mit Merkel einen Reisebericht über seine Heimatstadt vorlegte mit dem Titel Skizzen zu einem Gemälde von Hamburg. Auch er verfolgt bei allem ausgestellten Patriotismus ein persönliches Interesse, wenn er das Konkurrenzprodukt bespricht. Habe Merkel mit seinem Buch über die Letten, Zitat, mit Recht
eine sehr günstige Meinung von sich erweckt, Zitat Ende, so sei nun nach der Lektüre seiner Reisebeschreibung das Gegenteil eingetreten. Meyer erinnert die Leser an dessen pastvillantische Reisegeschichte aus dem Jahre 1800, in der er Hamburg bereits, wie es heißt, auf eine sehr unartige Art, Zitat Ende, behandelt habe, was ihm folglich die öffentliche, verdiente Rüge mehrerer Wahrheit und Rechtlichkeit liebenden hamburgischen Schriftstellern einzuzog. Und so lässt eben dieser Meyer an dem nun veröffentlichten Werk Merkels kein gutes Haar. Es mangelnde Merkel, so heißt es, Zitat also, an den meisten Eigenschaften eines guten Reisebeschreibers. Besonders, alles Zitat, an dem schnellen und richtigen Überblick, an dem feinen Sinn und der Unparteilichkeit, welche das Gute vom Schlechten, welches falsche Nachrichten von wahren richtig unterscheidet, und an Welt- und Menschenkenntnis, welche man nie erlangt, wenn man nicht die Gabe hat, unbefangenerweise mit Menschen aller Art umzugehen und sie aus dem gehörigen Gesichtspunkte zu beurteilen. Auch wenn man um die Gründe dieses Totalverrisses weiß, die Argumentation fußt auf einem Begriff von Reiseliteratur, der am Ende des 18. Jahrhunderts nicht mehr als Norm aufrechtzuerhalten war. Umfängliche Recherchen, aufwendiges Sammeln und Zusammenstellen des Materials, das bislang über eine Region vorlag, ein Prüfen und Abwägen des Urteils auf dieser Basis, diese Art gelehrt enzyklopädischen Berichtens, die vor allem Nikolais Neue Allgemeine Deutsche Bibliothek favorisierte, wurde allmählich obsolet. Wissenschaftsdisziplinen wie Statistik, Geographie und Völkerkunde übernahmen diesen Modus des Erkenntnisgewinns. Aus Merkels Reaktion auf die Kritik Meyers wird deutlich, dass sein Ansatz ein gänzlich anderer war. Dessen Hauptbestimmung zielte nämlich darauf, die Leser mit einer unterhaltenden Lektüre zu erfreuen. Das, was ihm Merkel wichtig war, was er in Hamburg erlebte, mit, wie er schreibt, Geist und Witz und in gutem Stile geschrieben, Zitat Ende, mitzuteilen. Darüber werde, so Merkel in seiner Erwiderung auf Meyers Kritik, in der Beurteilung kein Wort verloren. Stattdessen würden, Zitat, mit einer gewaltig wichtigen Miene Lappalien berichtigt, an denen niemand etwas liegen kann. Wie sich erweist, stoßen hier zwei unterschiedliche Konzepte aufeinander. Enzyklopädisches Erkenntnisinteresse und Objektivitätsanspruch treffen auf eine reisefeuilletonistische Darstellungsweise, die auf kritische Auseinandersetzung mit dem authentisch Erfahrenen zielt. Obgleich Merkel zunächst weitere Bände seiner Briefe über einige der merkwürdigsten Städte im nördlichen Deutschland, so war der Reihentitel angedacht, in Aussicht gestellt hatte, unterblieb eine Fortsetzung. Waren es wohl nicht, so kann man annehmen, diese tadelnden Stimmen, vor allem von den hamburgischen Patrioten, die ihn dazu veranlassten, sowohl sein Umzug nach Berlin und die Entscheidung, dort publizistisch tätig zu werden. Merkel wird sich auch weiterhin die zeitgenössische Reiseliteratur interessieren. Insbesondere Briefe aus dem In- und Ausland werden später im Freimütigen aufgenommen, was der Zeitschrift ja auch Weltläufigkeit verleiht. Ab und an werden auch Reisebeschreibungen rezensiert.
Diese Kritiken machen nochmals deutlich, welchen Typus Merkel favorisierte. Ein Reisebeschreiber könne, so Merkel, auf zweifache Weise scheitern, wenn er in einer leeren Deklamation verharre oder, Zitat, wieder nur trockene Umständlichkeit in Kleinigkeiten biete. Das Ziel müsse sein, Beobachtungswiedergabe und Ressentiment symbiotisch zu verbinden. Beides hatte meisterlich Georg Forster in den 90er Jahren zu verknüpfen gewusst, in dessen Ansichten vom Niederrhein, die auch Merkel gelesen hatte, führen die Beschreibungen der Reise zu Abschweifungen ins Allgemeine. Man hat die Ansichten zu Recht als geschriebene Gespräche bezeichnet, für die sich nachgerade die Briefform aufdrängte. Auch Merkel hatte diese für seine Reisebeschreibung genutzt. Im vierten Band seiner Frauenzimmerbriefe bespricht Merkel den ersten Jahrgang von Eberhard August Wilhelm Zimmermanns Taschenbuch der Reisen. Auch hier sieht er das Genre mustergültig ausgeprägt, ganz im Sinne eines Reisefeuilletons, wie er es selbst angestrebt hatte. Es heißt in der Rezension, Nachrichten werden so vorgetragen, dass sie eine anziehende, oft eine rührende Unterhaltung gewähren. Zitat Ende. Durch eine solche populäre Ausdrucksform konnten auch die Bevölkerungsteile erreicht werden, die für eine Auseinandersetzung mit der Zeitgeschichte noch nicht gewonnen werden konnten, wie zum Beispiel die Frauen, oder sich einer solchen Beschäftigung bereits wieder entzogen, um einer seichten Unterhaltungsliteratur zu frönen. Merkel rang um eine anteilnehmende Öffentlichkeit, indem er, wie andere auch, die Form der gelehrten Reisebeschreibung modifizierte, um sie den modernen Erfordernissen anzupassen. Ich danke Ihnen. Vielen Dank für diesen vorbildlichen Vortrag. Gibt es jetzt Fragen? Kollegen, Lūdzu jautājumi. Vielleicht eine kurze Frage. Wenn es um einen Paradigmenwechsel geht, in der Reisebeschreibung, würden Sie auch andere Namen nennen, die vielleicht vergleichbar mit Gottlieb Merkel sind? Ja, Georg Forster ist natürlich die Spitze des Ganzen, nicht? Man kann natürlich sagen, dass all diejenigen, die dem Lawrence Stern hinterhergerannt sind und empfindsame Reisen verfasst haben, diesen Paradigmenwechsel ja aufs Schönste zum Ausdruck bringen. Wenngleich ich jetzt ein bisschen vorsichtig geworden bin, die Forschung der letzten Zeit wollen das nicht mehr so recht als Paradigmenwechsel begreifen, sondern wir haben jetzt eine Bandbreite von verschiedenen Erscheinungsformen und da ist das eben die eine möglicherweise eben sehr subjektive. Ja. Ja, danke. Ja, paldies, vairāk jautājumu es šobrīd neredzu. Vielen Dank nochmals. Un mēs turpinām mūsu darbu. Kā nākamais šajā sekcijā uzstāsies Gvido Straube, Latvijas Universitātes vēstures un filozofijas fakultātes. Gvido Straube, Latvijas Universitātes vēstures un filozofijas fakultātes profesors, kā labi zināms mums, kā Latvijas vēstures un hernhūtiešu brāļu draudžu pētnieks un profesori viena no jaunākajām publikācijām saistās ar Vidzemes Arklu revīziju 1624. 25. Gadā, tā kā sagaidīsim jaunas atziņas arī šajā prieklausījumā. Paldies. Pirmkārt, jau arī gribas pateikt šeit no šīs tribīnas paldies šīs konferences jau kās organizatoriem, jo jubilējas svinības parasti tā labā lieta, kad tie, kas nodarbojās ar vēsturi, var
aktualizēt dažādas vēstures lietas un atsimredzot, mums ir vairāk jāapstrādā pie tā, lai šādas jubilejas mēs biežāk svinētu. Maziņš komentāriņš pie manā ziņojumā. Tas dabiski ir tāds ļoti sadabīgs, provokatīvs pasākums, jo lielā mērā man ziņojums balstās uz samērā mazu rakstīto papīru bāzi, faktiski uz vienu lietu, bet te es varbūt esmu sakojis savā zinātniskā vadītāja profesora Dorošenko ieteikumam, ka, ja tu strādājot arhīvā un smērējot pirkstus kaut ko atrodi, tad to vajag obligāti paņemt, jo nekad mēs nevaram zināt, ka tas noderēs, un tā arī man, lasot arhīvā dažādas jaukas lietas, gadījās redzēt interesantus papīrus, un tagad es tos ar savām pārdomām un dažiem secinājumiem piedāvāšu jūsu izvērtējumam. Gārlības Helvigs Merķelis, kā mēs zinām, ir dzimis 1769. Gadā 1. Novembrī. Viņa tēvs Daniels tajā brīdī bija 57 gadus vecs. Interesanti, ka jau nākamajā 70. Gadā viņš, tas ir Daniels Merķelis, pazaudēja darbu, jo tika atstādināts no Lēdurgas draudzes mācītāja amata. Gārlība tēvam, lai kaut kā pabarotu ģimeni, bija jākļūst par savā bijušā, jeb agrākā adjunkta, respektīvi palīgi vietnieka, tagad jau Vecpievalks mācītāja Lindas palīgi mācītāja. Pēc nedaudz vairākā 10 gadiem Daniels Merķelis nomira. Tas notika 1782. Gadā decembrī, kad Gārlības tikko bija sasniedzis savu 13. Dzīves gadu. Pie šī nelielā chronoloģiskā apkopojuma, jeb atskatājiem var arī fakts, ka 1776. Gadā Gārlības uzsāka savas skolas gaitas, un tas notika samērā tālu no ģimenes mājvietas, proti Rīgā. Vispirms diezgan vienkāršajā lasīšanas skolā, pēc tam rakstības skolā, pie Rīgas bāriņa nama, ko pats Merķelis vēlāk nodēvēja par bērnu Elli, pēc tam jau kriet militārajā Rīgas domu skolā. Līdz ar to pēdējos 6 dzīves gadus tēvs ar dēlu mājās tikās tikai un tikai brīvdienās. Kamdēļ šāds ievads? Paraksti aprakstos par Gārlības Merķeļa biogrāfiju, tēvam tiek tomēr ierādīta noteikta vieta. Viņa, tas ir Gārlības Merķeļa garīgajā attīstībā. Un šeit figurē, ja tā var rupi apkopot, divi aspekti, kas esot veidojuši viņu par apgaismotāju. Pirmkārt, kā 1924. Gadā izdotajā latviešu izdevumā vācu valodā rakstā Georgs Vīgraps, pats tēvs Daniels esot bijis, lai gan savdabīgs, tomēr pirmais viņa skolotājs. Es citēju, lasīšanas un rakstīšanas mākslu un dažādu zinātņu pirmos pamatus viņam deva tēvs. Tās gan nebija nekādas regulāras skolas stundas pēc kādas noteiktas programmas. Tās bija sarunas un pārunas, arī stāsti, gan istabā, gan brīvā dabā, pastaigājoties, kuru laikā tēvs zēnam deva vienīgi ierosinājumus un norādījumus, kurus tad viņš pats patstāvīgi pārstrādāja savās pārdomās un novērojumos, un nākošajā reizē tika pārunāts un tālāk attīstīts. Citāta beigas. Var jau būt, ka Gārlības, ka zēns bija tik apdāvināts, ka šajā vecumā spēja būt tik teicams skolnieks un vienlaicīgi viņa jau pāri par 60 gadiem esošais tēvs, tik perfekts pedagogs, ka šī simbioze deva visnotaļ pozitīvu efektu. Tomēr, vēlreiz gribu atgādināt, ka tas, ja arī notika, bija laikā līdz Gārlības Merķeļa 13. Dzīves gadām. Te arī varbūt jāatcerās tas, ka 18. Gadsimta otrā pusē tā reālā ierastā prakse, kad jauni cilvēki ķērās nopietni pie mācību apgūves, bija kādi 10-12 gadi un uz priekšu. Līdz ar to faktiski tas ir tas laiks, kad jauns cilvēks
tā laika izpratnē laikam bija spējīgs kaut ko labi iemācīties. Turklāt no šiem 13 gadiem, kā jūs iepriekš teicu, pēdējie 6 ļāva šādu tēva dēla kopdarbību realizēt samērā ierobežotā laikā, tātad brīvdienās. Otrs visbiežāk minētais apstākls, kas veidoja Garlību Meķeli par apgaismotāju, ir tēva Daniela Meķeļa bibliotēka. Neapšaubāmi tā varēja nest savu pozitīvo efektu krietni ilgāk par tās īpašnieku un arī acīmredzot patiešām deva savu paliekošu iespaidu uz viņa garīgo attīstību. Tomēr šajā kontekstā tad pamats būtu arī uzskatīt, ka arī pats Daniels Meķelis, kā bibliotēkas veidotājs un īpašnieks, ir lasījis šīs grāmatas un iespaidojies no tām līdzīgi, kā viņa dēls. Līdz ar to lielā mērā mēs varētu cerēt, ka arī viņš bija izgājis līdzīgu pašizglītošanās ceļu, kā nekā tās pašas grāmatas. Un varētu jau pieņemt šādu iespēju, ja 1768. Gadā no 13. Līdz 18. Martam Lēdurgas draudzē nenotiktu baznīcas vizitācija un nekonstatētu būtiskus pārkāpumus draudzes mācītājam Daniela Meķeļa amatu pienākumu pildīšanā. Ja sākotnēji varēja vēl cerēt, ka apvainojumi ir nenozīmīgi un varbūt pat nepamatoti, tad tomēr turpmākā lietas gaita bija reti nelabvēlīga mācītājam. Lēdurgas draudzes priekšnieka pienākums pildošais Landsrichters Gotthards Wilhelms Barons von Burbergs, respektējot vizitācijas komisijas aizrādījumus, vērsās ar sūdzību Vidzemes evaņģēliskās luteriskās baznīcas konsistorijas tiesā. Un 1770. Gadā augustā pēdējā izskatīja šo sūdzību. Šī lieta aizņem 23 lapas, un ja mēs paskatāmies tās tipiskās lietas, cik lielas tās ir Vidzemes konsistorijas tiesā, tad tās parasti ir 2-3 lapas. Līdz ar to šī lieta jau pēc savu apjomu parāda, ka tas ir kāds īpašs gadījums tā laika Vidzemes konsistorijas tiesā. Lietā ir uzrādīti 16 apvainojumi pret Danielu Meķeli. Un līdz ar to arī tikpat daudz punktos ir sniegta informācija par katru konstatēto norādījumu, jeb nodarījumu, kas ietver sevī gan mācītāja, gan cietušo, gan acu liecinieku liecības un beigās loģiski atrodams spriedums. Kādas Lēdurgas draudzes mācītāja Daniela Meķeļa darbības tad bija kļuvušas par iemeslu sūdzībai un tiesas prāvai? Un tagad sekos šo 16 pāridarījumu uzskaitījums. Pirmkārt, barons Būdbergs, pildot savus kā patrona, baznīcas patrona tiesības, bija izsludinājis reiz draudzes konventu un saulaicīgi par to paziņojis. Bet draudzes mācītājs uz to bija ieradies tikai otrās dienas pēcpusdienā. Turklāt esot uzdevedies agresīvi un pārmetis, ka konvents esot izsludināts nesaskaņojot ar viņu. Mācītājs savai aizstāvībai gan mēģināja apvainot baronu fiziskā spēka pielietošanā pret viņu, jo viņš it kā esot viņam iesits par rokas ar palkoni un plecu. Tomēr Būdbergs aizrādīja, ka viņš tikai esot satvēris mācītāju roku un lūdzis viņu nomierināties un neklaigāt. Tiesa šajā punktā dabiski atzina, ka taisnība nav Meķeļa tēva pusē, un viņa pienākums bija respektēt draudzes priekšnieka prasības. Otrkārt, Krīdneru zemnieka Rēžu saimnieka dēls Ēdams esot reiz ieradies pie mācītāja samērā agrā rītā, kad mācītājs vēl gan esot gulējis, bet ar to domu, lai mācītāju pamodinātu un vestu pie slimā Krīdneru muižas labš krodzinieka, kurš dzīvojas 5/4 vēstis no pastorāta. Mācītājs tomēr nav devies ceļā tūlīt, kaut arī esot brīdināts, ka slimnieka stāvoklis ir ļoti smags un viņš varot kuru katru brīdi nomirt.
Tikai vēlu vakarā viņš esot ieradies slapš krogām, bet par šo laiku slimnieks stāvoklis bija dramatiski pasliktinājies. Vispirms viņš zaudēja valodu, pēc tam arī miris. Un mācītājs ieradies jau pie mirušā krodzinieka. Līdz ar to viņš bija spiests krodzinieks doties viņā saulē bez pēdējā vakarēdiena. Trešais pārkāpums, līdzīgs kā iepriekšējais, proti Lodes mūžas klēnsmita Mārtiņš esot liecinājis, ka, kad saimnieks Laga Jānis gulēja smagi slims uz miršanas gultas, viņš esot devis pie mācītāja, bet tas esot atteicis un vecais vīrs atkal nomirs bez mācītāja atbalsta. Ceturtais. Šajā gadījumā mācītāja augstprātīgā izturēšanās pēc saviem draudzes locekļiem bijusi vēl dīvaināka. Bīriņa mūžas saimnieces māte, Strēļu Ieva, gulējusi atkal uz nāves gultas. Mācītājs, aicināts apmeklēt mirēju, vispirms sūtījis pie viņa skolotāju, lai tas pārliecinās, vai stāvoklis patiešām ir tik nopietns. Tikai pēc tam, kad skolotājs bija atgriezies un ziņojis, ka situācija ir patiesi nopietna, mācītājs bija devies ceļā un sniedzis pēdējā brīdī svēto vakarēdienu, pēc kā vainiece arī naktī nomirusi. Diemžēl arī šis mācītāja apciemojums vizīte pēdējās maltītes sniegšanai radījusi mirējas tuviniekos rūgtumu, jo oblāti, ko bija mācītājs atvedis līdz, bija sadrupusi. Līdz ar to mācītājs esot izlīdzējies ar kādu maizes gabaliņu iedošanu. Pietkārt. Pēc šiem trim gadījumiem varētu domāt, ka šāda attieksme izrādīta tikai pret zemniekiem. Tomēr nē. 1765. Gada oktobrī Leitnants von Štenc no Stienes lūdzis sniegt viņa mirstošajai mātei von Štenes kundzei svēto vakarēdienu, sūtot uz pastorātu savas mūžas stārastu. Mācītājs esot licis ļoti ilgi gaidīt un tad beigās paziņojis, ka Leitnants von Štenc varot viņam dāvanā piedāvāt kaut visu Stieni, viņš tomēr nedošoties pie mirējas. Tā laikam jāpaskaidro, ka Stientenī laikā nebija draudzes mācītāja pārziņā, vienkārši atradās tuvāk, bet arī kurā gadījumā normāli tajā laikā bija rēķināties ar to, ka ik viens mācītājs palīdzēs mirējam aiziet viņā saulē. Saskārt, kad vakances dēļ Liepupes draudzē Daniela Meķelim bija jāpilda mācītāja pienākumi, viņš esot atteicis uz komuniju atnākušajiem 17 skultas jauniešiem un sūtījis tos mājās, jo viņš uzskatījis, ka viņu esot par maz, lai viņš viņu dēļ pūlētos un tērētu savu laiku. Septītkārt. Mācītājs bieži dievkalpojumā tā vietā, lai draudzi celtu un uzmundrinātu, to ir bāris un pat nolādējis. Ja tā nebija viņam piegādājusi malku vai par maz siena, vai nebija piegādāti kādi baļķi, vai arī izpildīti kādi citi darbi. Astotkārt. Lai arī mācītāja pienākumos bija katru 7. vai 8. nedēļas predviķot turaidā, viņš to nav darījis ilgāku laiku vispār. 9. punkts. Daniels Merķelis savās mājās ar ekscesiem ir un kas tie bijuši grūti saprast, ir panācis, ka pastarātu pamat 6 zemnieki. 10. punkts. Zinām, biznesa mācītājs bija izvērsts no pirms iesveitību apmācības. Kad meitas esot ieradušās pieteikties uz komuniju, viņš par to paņēmis no katras pāri dūraņu, kas bija normāla parādība un parasti zemnieki ar to rēķinājās, ka šī apmācība maksās šos pāris dūraiņus. Bet ar to vien nepietika. Un katrai meitai vēl klāt bija jāpiemaksā viens vērdiņš un jāpiegādā viens pāris rubeņu. Tie, kas ieradās uz pirmskāzu apmācību, tika turēti pastorātā 5 līdz 6 nedēļas, parastā norma 1 līdz 2. Turklāt tika prasīta vēl pusdālderi liela mācību nauda.
Bet ja tika atgādāts pāris rubeņu, tad pietika ar vienu vārdiņu bēdiņu piemaksāšanas. 11. punkts. Mācītājs ļoti reti esot apmeklējis zemnieku bēres. Izņēmumi esot bijuši tikai bagāti zemnieki, ja bagātu zemnieku mirušiem. 12. punkts. Ļaudīm, kas ieradās pie mācītāja uz mācītāju mūžu, lai runātu par sev aktuālām lietām, parasti esot bijis ilgi jāgaida. 13. punkts. Mācītājs esot vilcinājis dievkalpojumus un uz tiem ieradies ar ļoti lielu kavēšanos. Kāpēc bieži, lai kaut kā savāktu draudzi un neļautu baznīcāniem pļēpāt, ir likts izpildīt ļoti daudz baznīcas dziesmu. Un tas dīvainākais, ka arī uz šo vizitācijas dievkalpojumu Daniels Mēķels atļāva ierasties ar nokāvēšanos. 14. punkts. Mācītājs, nenoturot svētdienās kopējo grēksūdzi, kā arī ignorējot diakoniju, respektīvi nekalpojot. 15. punkts. Mācītājs ļoti reti baznīcā dievkalpojumos katehizē un iknedēļas katehēzes vispār ir atceltas. Un 16. punkts, kas, manuprāt, ir viens no interesantākajiem mācītāja darbā, ir tas, ka mācītājs ir atstājis novārtā māja apmeklējumus. Noskaidrojot apvainojums tikai vienā punktā, proti 9. tiesa, konstatēja, ka tas nav konsistorijas tiesas kompetencē un ir piederīgs parastās, jau kārtības tiesas kompetencē. Te gan jāsacina, ka pārkāpums bija daudz nopietnāks, jo mācītājs licis zemniekiem piegādāt būvmateriālus pastarāt vajadzībām bez saskaņošanas ar mužnieku. Līdz ar to tā ir faktiski zādzība bijusi, ko organizējis Daniels Mērķels. Un konfliktā arī iesaistījis nabaga zemniekus. Pārējos visos punktos mācītāja atrunas bijušas nepierādāmas, kamēr pretējās puses liecības pārliecinošas. Kā rezultātā visos pārējos 15 punktos tiesa atzina, ka mācītājs Daniels Mērķels nav patiešām pildījis godprātīgi savus amata pienākumus. Tā piemēram attiecībos 15. punktu, tika noskaidros, ka mācītājs pēdējā laikā reti izvedot mirušos un kā tā reizē pat izteicies, ka esot pilnīgi vienalga, vai to darot viņš vai skolotājs. Gadījumos, kad no baznīcas esot izvadīti vienlaicīgi pa divi vai trīs mirušie, viņš esot vienaldzīgi iznācis no baznīcas un nav pat paskatījies viņu virzienā. Tiesa atzina, ka šāda izturēšanās nav pieļaujama un līdz ar to šajā punktā Daniels Mērķels uzskatāms par vainīgu savā amata pienākumu nepildīšanā. Attiecībā uz 15. un 16. punktu tiesa konstatēja, ka mācītājs jau 4 pēdējos gadus esot bijis ļoti pavirši savu pienākumu pildīšanā un šajā laikā nav notikusi neviena katehizācija baznīcā, kā arī viņš nav devies nevienā mājas apmeklējuma vizītē. Līdz ar to, kā sākas, tam bija ļoti vājās draudz zināšanas pārbaudēs, ko veica vizitācijas komisija. Rezultātā Vidzemes konsistorijas tiesa atzina, ka visos apsūdzības punktos, izņemot, kā jūs teicu, 9. mācītājs Daniels Mērķels, nav pildījis savus amatus atbilstoši pienākumiem. Tiesa arī atzina, ka arī pats apsūdzētājs piekrītot šim atzinumam. Līdz ar to tika nolemts meklēt viņa aizvietotāju un atbrīvot no amata pienākumiem, kas tad notiek arī, kad Mērķelim jau ir viens gads garlībam. Faktiski vienīgais attaisnojums, kas varētu kalpot par labu Danielam Mērķelim, bija viņa vecums. Kaut gan dabiski, tas bija ļoti vājš attaisnojums, jo sevišķi, ja mēs ņemam vērā, viņa aroganto izturēšanos pret pašu draudzi. Te obligāti ir jāatzīmē, ka laika posmā starp 1769. un 1785. gadu, ko aptver
viens folians ar šiem konsistorijas tiesas spriedumiem. Šis ir vienīgais, atkārtoju, vienīgais gadījums, kad Vidzemē kāds mācītājs būtu tik bargi sodīts un zaudētu savu amatu. Līdz ar to tas būtu jātraktē kā ārkārtas notikums. Vienlaicīgi var arī konstatēt, ka absolūtais vairākums apsūdzību ir par to, ka mācītājs ir bijis neiejūtīgs, augstprātīgs, nicinoši izturējies pret saviem draudzes locekļiem, turklāt dažos gadījumos viņa izturēšanos bijusi atkarīga no tā, cik bagāts vai nabags bija viņa draudzes zemnieks. Kaut arī tiesas dokumentos konflikts ar pastrātā strādājošiem zemniekiem ir definēts kā kāds eksces, no vizitācijas protokoliem un dažu zemnieku liecībām noprotams, ka mācītājs mēdzis dusmu lēkmēs arī palaist rokas un iekaustīt zemniekus. Šajā vietā būtu liederīgi atsaukt atmiņā to, ko savā darbā latvieši par mācītājiem raksta dēls, Garlības Mērķelis. Un tā vien šķiet, ka daži momenti ir ļoti līdzīgi tam, ko redzējā Vidzemes konsistorijas tiesa materiālos. Pirmajā pielikumā, ja visā Vidzemes lauka mācītāja raksturojumā, latviešos Garlības Mērķelis raksta citēju. Nevienā protestantiskā zemē, varbūt vispār nevienā zemē, šī svarīgā kārta, turklāt visa, nav tik negudra, kā manā nabaga tēva zemē. Ka lauka mācītāji vairs nav mācīti vīri, ka viņi atstāja novārtā savu draudzi, ka šur tur samaitājas viņu tikumi, tas, protams, gadās arī citur. Bet kur dvēseles gans ir izteiktu nicināšanu skatās no augšas uz tiem, kas viņam uzticēti? Te Vidzemei pieder priekšroka. Un tālāk, tas pat citāts, tāpēc garīdzniekam, kas izpilda savu uzdevumu, jābūt taisnīgam un vienkāršam cilvēkam, kas ar mierīgu nopietnību stājas kā karaļa, tā ubaga priekšā un abos redz tikai brāļus. Vissvarīgākā lieta viņa dzīvē, lai ir viņa draudzes laime. Viņam draudze jāpārliecina par to, ka viņa sirsnīgākā vēlēšanās ir tās labklājība. Katram tās loceklim, lai viņš ir tievišķīgs draugs, darbīgs, aizstāvis un labdaris, kas vienmēr gatavs palīdzēt. Viņš nevien nedrīkst ievākt dāvanas un ķildoties par nodevām, bet tam labprātīgi jādod katram trūkuma cietējam, cik var. Viņš nevien nedrīkst atbaidīt ar uzpūtu centību, ar kuru tukšgalvis pūles apslēp savu niecīgumu, bet viņam ar līdzjūtīgu sirsnību un dabisku vienkāršību jācenšās iegūt savu ļaužu uzticību, citāta beigas. Tomēr visizteiksmīgāk latviešos varam saklausīt līdzības ar iespējams bērnībā, ja faktiski citu cilvēku varbūt atmiņās stāstīto par Danielu Mērķeli. Vēl viens citāts no latviešiem. Jaunie mācītāji gandrīz visur vairāk atbilst savam amatam nekā vecākie. Un, kā es domāju, ne tikai Vidzemē vien, iemesli šai parādībai viegli atrodami. Katrā citā kārtā garīgā spēka un enerģijas mazināšanos vecumā ar uzviju atsver pieredze un drošs skats, bet amatā, kur ar garu jāietekmē gars, tas tā nav. Te jaunības spēka zaudējums ir neatsverams, citāta beigas. Šķiet, ka te Garlības atceras savu tēvu vai drīzāk stāstus par savu tēvu no citu atmiņām, kurš vecumā, kā mēs redzējām no tiesas materiāliem, savus pienākumus veica tik slikti, ka pat bija spiests pamest savu amatu, un draudzei bija tik liels rūgtums par viņu uzvedību, ka tā ignorēja veco vīru un neuzņēmās pienākumu parūpēties par viņu vecumdienās. Te mēs varam tikai diskutēt, vai šī Daniela Mērķeļa galīgi nehumānā, necilvēcīgā, faktiski mācītājiem tik svešā uzvedība bija viņa tikai un tikai vecuma determinēta. Vai arī iekšējā pārliecība, ka tā ir jāizturas pret dzimcilvēkiem un viņa bibliotēkā esošie humanistu apgaismotāji, sarakstītie folianti, nebija nekādā mērā ietekmējuši viņa attieksmi pret šiem zemniekiem, vīriem, sievām, bērniem. Līdz ar to te iespējams vēl aktuālāk ir ierogām situācija, ka sabiedrība jau runāja
par kādām augstām lietām, tomēr pati nebija gatava akceptēt tās savā ikdienā. Un iespējams, Daniels Merķels bija šis nenobriedušais apgaismotājs, kurš gan gremdējās gudrās grāmatās, tomēr savā ikdienas dzīvē vēl dzīvoja un darbojās atbilstoši vecajiem principiem. Šie konsistorijas tiesas materiāli arī liek pārdomāt, kāda bijusi Daniela Merķeļa ietekme uz viņa dēlu Garlību Merķeli, viņa garīgo intelektuālo attīstību audzināšanu. Pēc tiesas materiāliem Daniels Merķelis mums parādās kā brīžiem augstprātīgs, kašķīgs, nīgrs, mizantrops. Kādu viņu patiesībā pazina Garlības Merķelis un vai viņam bija zināms šīs tēva raksturīgās īpašības? Paldies par jūsu uzmanību. Paldies par jūsu patiesi intriģējošo referātu. Lūdzu, kādi mums ir jautājumi vai varbūt komentāri? Ja neredz tūlīties jautājums publikā, es varbūt pajautāšu. Neklausoties jūsu referātu kā vēsturnieks, bet kā literatūra zinātnieks, es atcerējos ļoti populāru 19. Gadsimta lugu, kurā viena no personām saka tā, tie ir ļoti nelabi likumi, ja tie nejautā pēc iemesliem. Un vairāk tāds hipotētisks jautājums jūs brīnišķīgi atstāstītajā tiesas prāvā. Vai jūs pieļaujat, ka šim dokumentam ir iespējama arī kāda cita atšķirīga interpretācija, proti, ka tas milzīgais apjoms, kas ir savākts pret Danielu Merķeli, varbūt tas ir apzināti, tomēr arī bijis virzīts kaut kādu visam citu iemeslu dēļ. Varbūt tad, kad Garlības Merķels raksta pret Vidzemes mācītājiem, viņš pa daļai to raksta netiešā tēva aizstāvībā, jo tēva dēla attiecības arī ir ļoti sarežģīts. Un cik es atceros no aprakstiem par biblioteku, tur patiešām ir runa par konkrētām atzīmēm grāmatās, kurām seko Merķels tajā brīdī, pirms šī biblioteka tiek izūtrupēta. Nu, īsumā jautājums, protams, par to, vai jūs domājat, ka kāda cita interpretācija arī šeit ir iespējama? Nu, es savu interpretāciju jūs iepazīstināju, līdz ar to es patreiz teicu tā un savādāk nevaru, bet nu, es kaut ko negribētu šajā te gadījumā ļoti meklēt kaut kādas sazvērstības teorijas šīs tiesas kontekstā, jo, nu, no vienas puses dabiski, jā, Vidzemes mācītāja amats laukos ir laba darba vieta. To mēs ļoti labi zinām. Un bija daudz jaunu censoņu, kas bija studējuši teoloģiju un kas nu, daļēja par savu dzīves mērķi uzstādīja nokļūt Vidzemē vai Kurzemē, lai kļūtu par lauku draudz mācītāju, jo tas solīja samērā labu darbu, labus ienākumus, labus dzīves apstākļus. Varbūt skarbās klimats nekā Vācijā, bet tomēr. Un varētu domāt, jā, varbūt tas ir kaut kāda konkurence, bet nu, tādā gadījumā šis ir vienīgais tāds gadījums, ja kāds kaut ko ir speciāli darījis, jo arī šie vizitācijas materiāli, kas ir konsistorijas lietās Vidzemes, nu, rāda šo konkrēto arī vizitāciju, pat es tā bija tā man pirmā satikšanās vēl, jūs pieminējāt manas intereses par brāļu draudzi, līdz ar to tas vēl agrā jaunībā, kad es skatījos vizitāciju protokols, lai tur uzķērtu kaut ko herhūtisku, tad jau es ieraudzīju šo konfliktu ar Danielu Merķeli, līdz ar to viņš man tā bija zināms, bet nu es nebūdams varbūt tāds merkelofils, kā šie daudz speciālisti, kas patiešām pārzina neansēt viņa dzīvi un darbību, nu, to paturēja atmiņā, bet nepievērs uzmanību tik dziļi. Ja, bet es teicu, nu, tas jau kā vizitācijas komisija ierauga mīnusus, tas parāda, ka ir kaut kādas problēmas, jo faktiski šajā te laikā ap 60. un 70. Gadiem
Tā situācija Vizemes vienā lielā daļā draudžu tomēr kāp uz augšu vairākos aspektos, un viens no tiem ir zemnieku izglītotība. Ir ļoti lieliski materiāli saglabājušies atkal tenī pašā arhīvā, kur ir regulāri ziņojumi, sākot ar 60. Gadiem, par zemnieku bērnu izglītošanu Vidzemē. Un te var ļoti labi redzēt, ka šīs bērnu izglītības lietas korelē ar kopējo zināšanu līmeni draudzē. Un Daniela Merķeļa draudze ir viens no tiem sliktajiem piemēriem, līdz ar to tas liecina par to, ka netiek strādāts. Turklāt, kā visi pieminēju, šī te māja vizitēšana mācītāja darbā ir ļoti svarīga lieta, jo tā ļoti daudz ko dod. Mācītājs uzzina, kāds stāvoklis ir draudzē, mācītājs perfekti uzzina, kāds ir zemnieku zināšanu līmenis baznīcas lietās. Mācītājs uzzina, vai draudz dzīvo patiešām, vai cilvēki, vai zemnieki mājās dzīvo patiešām kā kārtīgiem kristiešiem pienākās, ko viņi zina, ko nezin. Un tieši šīs mājas vizītes ir tās, kas ļauj ieraudzīt, kuri bērni ir sūtāmi skolās un kuri jau pietiekoši izglītoti. Līdz ar to tas ir tāds mehānisms, ar ko var regulāri piestrādāt pie zemnieku izglītošanas. Ja šis mehānisms nestrādājas, bet ja nenotiek šīs mājas vizītes, tad līdz ar to vienkārši draudzē nav nekāda priekšstata par to, kurš ko zin vai nezin no dievvārdiem, no baužļiem, no baznīcas dziesmām. Un ja tie ir 4 gadi, tad varētu teikt, ka tie ir 4 gadi, kad draudzē nekas nenotiek. Līdz ar to tas dabiski ir mehānisms, kas pavājina draudzi un jo sevišķi jauno paudzi tā zināšanās. Jā. Līdz ar to, ka mēs redzam, ka te patiešām ir lielas problēmas bijušas. Turklāt, kā jau es teicu, ļoti bieži, kurā gadījumā ik viens cilvēks kādreiz paliek vecs, arī mēs visi tādi kļūstam pamazām, un līdz ar to ir jādomā, kā mēs aizvadīsim savas jaukās vecumdienas. Un Vidzemē, strādājot ļoti daudz baznīcas vēstures, novērojis, ka lielākoties un arī Kurzemē draudzes ir pietiekoši žēlīgas, humānas, tie paši latviešu zemnieki, un faktiski viņi pensionējušos mācītāju, kurš vairs nevar strādāt kā mācītājs, ļauj viņam dzīvot, turpat pastarātā arī jaunais mācītājs to vienmēr laipni piecieš, un līdz ar to viņš faktiski tādā daļēji draudzes apgādībā. Šis ir tas viens no unikāliem gadījumiem, ka draudzes, kā es teicu, pasaka nē, viņam iedodas projām, tad tas nozīmē, ka draudzes zemnieku sajūtas pret Danielu Merķeli ir bijušas ļoti negatīvas. Un tāpēc te ir tas jautājums, varbūt, manā ziņojumā, ka tā sliktā atmiņa pa Danielu Merķeli varbūt ir atspēlējusies garlībā Merķelī, kur viņš nevis ir gribējis attaisnot savu tēvu, bet drīzāk zivētu teikt, kur viņš caur savu tēvu ierauga, kādam nevajadzētu būt mācītājiem. Jo kāds mācītājs ir slikts, jo tas pēdējais piemērs, kur viņš runā jauni, jā, veci nē. Tā ir tā problēma, ka dažreiz cilvēks varbūt uz vecumdienām kļūst pārāk pašapzinīgs, pārāk iedomīgs, ka viņš visu ir izdarījis un viņš var daudz ko vairs nedarīt tā, kā to prasa. Jauns mācītājs varbūt vēl tas ar idejām pārņemtais ideālists, kas gatavs strādāt draudzes konkrēt Vidzemes zemnieku labā. Līdz ar to, man liekas, ka tur nav jāmeklē kaut kādi zemūdens akmeņi un kaut kādas sazvērstības teorijas. Tad izdāk, ka mums jāmēģina saprast, cik daudz no Daniela Merķeļa problēmām parādās, varbūt, garlība Merķeļa uzskatos. Es pat gribētu teikt, ka viņš nemēģina savos darbos attaisnot, viņš drīzāk tās negatīvās lietas akcentē un saka, tā nedrīkst būt. Apgaismība prasa citu mācītāju, draudzēt draudzīgu mācītāju. Mēs paskatītos tos pašus konsistorijas tiesas materiālus. Mēs varētu uztaisīt 10-20 referātus, kur mācītāji strādā faktiski zemnieku labā un iet uz konfliktu ar mūžnieku.
ir ļoti daudz lietas, kur mācītājs aizstāv zemniekus, lai viņi kaut ko iegūtu, kaut ko drīkstētu, kur mužnieki ir likuši šķēršļus. Līdz ar to te ir tas varbūt apgaismotā mācītāja arī paraugs ieraugāms. Jā. Jā, paldies arī par šo ļoti pārliecinošo skaidrojumu. Un, ja citi jautājumi pašlaik es neredzu, tad vēlreiz liels paldies arī par tiešām ļoti būtisku referātu. Un tālāk es ar prieku došu vārdu Justīne Prusinovskai, kura ir viena no, domāju, izcilām latviešu un poļu, varbūt pirmām kārtām literāro sakaru pētniece, Poznaņas un Varšavas universitātes profesori, kur ir veikusi daudz salīdzināmu pētījumu, tā skaitā strādājusi arī kopā ar Māru Grudulu pie vairāku ļoti būtisku problēmu izpētes un, protams, arī veicinājusi konferenču ceļā starp kultūru pētniecību. Lūdzu. Paldies. Labdien. No viduslaikiem līdz pašam 20. Gadsimta sākumam no dažādām Eiropas valstīm nāk zemnieku vaimānās želūšanas sudzības. 15. 16. Gadsimta tas ir dzimtbūšanas sistēmas iesākņošanas laikā. Tas bija īpaši skalas Francijā un ir radušas savu atspogulojumu politiskā moralitē, kas iekrasvoja košās krasās zemnieku māsu ciešanu, un vienlaikus arī viņu bezspēcību feodālās vardarbības priekšā. Vēlākajos laikmētos, renesanses, barokā un agrīnās apgaismības laikā, bezcerīgā situācija ieslodzīto zemnieku sudzības bija sadzirdamas arī citas vidus un austrum Eiropas valstīs un pakāpeņiski pieklusa līdz ar dzimtbūšanas atcelšanu. Mečislavs Pištkovskis šādā veidā polu literatūras lapusēs ierakstītus vestījumus, kas ir ne tikai literāra fantastika, bet lauku reālas dzīves atspogulojums sauc par atskāņu publicistiku. Šo terminu var veiksmīgi attiecināt uz visām zemnieku vaimanām, kas jāpapildināt to ar daudzu vēlās renesanses, barokā un galvenokārt apgaismības laikmetā. Rakstnieku, žurnālistu, vesturnieku vai teologu, kas dedzīgi diskutēja par sociālām attiecībām un sabiedrības šķelšanos, tekstiem rādīs kopīgu piespiedu darba un sociālās nevienlīdzības apgrotināto Eiropu dažādos laikos. Robežs starp daļliteratūru un publicistiku, kas skar šo konkrēto jautājumu, ir ļoti nosacīta. Atsevišķi teksti, neatkarīgi no to žanrīskas piederības, pārklājas papildina viens otru gādas, kā ir gandrīz identiski, un atšķiras ar izmantoto izteiksmes līdzekļu izvēli vien. Nav nozīmes arī geogrāfiskajam apgabalam, no kura plūst konkrētais žēlums, jo, kā jau ir teicis Julians Kšežanovskis, visus var klasificēt kā samograi. Es nezinu, kas ir atbilstošs vārds latviešu valodā. Vienkārši tie ir darbi, kas veidoti no banālām, nodrastām, atkārtojamām viena vai citā konfigurācijā idejām. Tāpēc autori, kas vēlējas atklāt nožēlojamo situāciju, kas valdīja piemēram Polija vai Latvijā, izmantoja vienu un to pašu labi atpazīstamu schēmu. Visi, pamatojoties uz vienu to pašu vielu, veidoja no tās identiskus attēlus. Polu literatūrā viena no pirmajām tāda tipa dziesmām, balsim, kas iebils pret zemnieku eksploatāciju, nāk no 16. Gadsimta pirmās puses un pieder Mikojam Rejam, kurš īsas pārrunas starp trim personam, kungu Foktum plebānu, kas publicēt 1543. Gadā un atdarinā iespējams populāro, labprāt pārveidojamo un pielāgojamo 1422. Gadā Alain Chartier franču dialoga Le Quadrilogue Invectif
vai arī 100 gadus vēlāk Martina Bucera sarakstīto reformācijas pamfleta Ein schöner Dialogus und Gespräch zwischen einem Pfarrer und seinem Schultheiß formu viņš cita starpa rakstīja. Mīlais kungs, mēs nabadzīgie ļaudis, ko mēs zinām nabadzīņi? Mums ir veselība viņš, ko viņš spredīkī būs teicis. Mācītājs apvaino kungu, kungs mācītāju, un mums prastim no visurienes trūkums, jo tiem beidzot savienoties, foktam šo alu maksāt. Kungs no svecēs zvana izvairās un vēl vairāk no cietumā. Mācītājs biskāpu, biskaps Romu, vienmēr katrā slaņa celonis. Bet mums tie viņiem prastājiem ciest no visurienes nabadziņiem. Slikts zvans un sliktāks bļukis no abām pusēm nav laba saskaņa. Katrs, cik iespējams, lāpa, ar ko tik var, ar to atlicinās. Tikai mums ciemā sīkiem nieks nav pārpilnībā un visur zūt. Reja poēma ir viens no pirmajiem dialogiem polu literatūrā, kurā zemniekam bija atļauts runāt visas viņa pārstāvētās sociālās grupas vardā. Kas ir vienlīdz svarīgi kungam un plebānam, Fokts ir sarunas partneris. Viņa uzstāšanās ir joprojām diezgan maiga, līdzsvarota, un garie teikumi, neskatoties uz to, ka netruks tajos pārmetumu un ruktu vārdu sarunas partneriem, tiek pacietīgi uzklausīti. Vēlākajos šāda tipa tekstos zemnieks nepārstāv vairs sevi un savu slāņu. Nav vairs aktīvs diskusijas dalībnieks, bet tas mēmais priekšmets. Kā piemēru var minēt divas Sebastiana Fabiana Klonovica poemas – Victoria de Orum un Jūdu mais, kuros autors no dažādām perspektīvām apgaismoja laikus, kas viņa prāt bija visādā ziņā sliktākie. Abos morāli filozofiskajos traktātos viņš uzrunā valdošos ar daudz specigākiem, asiem, brutāliem vārdiem nekā reiz un būve ārkārtīgi ierosinošas ainas. Un jūs, to ļaužu tēvi, kuriem tauta visa paklausīga, lielo bagātību papildina ar pārpilnību, runā, ka no debesu gribas un dieva godības dēļ nes mantu un strādā piespied darbu līdz nespēkam. Jūs no vecām grabāžām spriedumus nelikumīgus izdabūjami ar jaunam pārestībam mainat vecās. Jūsu izvēlēts ierēdņis, kam akmenis sirds ļaunāks kā dēle, pielīp pie zemnieka mantas un līdz pēdējam pilienam, kas vēl kaut kur plūst, viņš izsuc nabadziņa asiņis. Kā izsalcis lauva trakās dusmās izlec no Lībijas tuksnēša plēš ieru nevainīgu, tas šis pūlis ārprātīgais uzbrūk zemniekam, metas līdz kaulas smadzenem, tiesas likumus neievēro, nejūt žēlastību. Tu viņu neaizkustināsi pat raudādāms ar asims asarām, ādu nodīrātu no zemnieka, kas aiziet uz vinsauli, kā īpašnieks novārdzina zirgu vai ēzalim nodīra ādu, kas to ir tik daudz reizes nesājis. Ir vienalga bargam kungam sāpes dzīlas zemnieka seja redzamas, ir vienalga, ka āda no bada sarūkusi kaulu ir vienīgais parklājums, ka tas ir skelets, nevis cilvēks un naves figūra, no kuras sen jau aizbēga spēks un dzīvība. Veltī no viņa acīm plūst asaras karstas, simtiem rūktu pilienu tek pa vaigiem, un veltīgas šis nopūtas, no kuram krūtis sprāks. Lepna dvesele ar saviem dārgumiem aizņemtā nesapratīs, kas ir lūgums un žēlsirdība svēta. Jūdu maisā realitātes ar vien vairāk saruktināta Klonovica tikai pāris gadu vēlākā komentārā, tas pats attels, bet veidots ar daudzļaņainu salīdzinājumu palīdzību, ietekmē iztēli vēl spēcīgāk. Un lauva ar varu izplēš, ko sasniec to tur, un kaulas smadzenes sūc asiņas no ķermena izspiež, un tā kilas devais izdzer nomocītus cilvēkus,
kā dēle cilvēka asiņi no ciskas sūc, kā Āfrikas puķis slāpis un izsalcis vēlas ziļoņa asins. Zemnieks, kas redzam ar Klonovica acīm, vairs nav pašpārliecināts, ironizējošs, bezbailīgs un apveltīts ar humora izjūtu, ka tikai pusgadsimtu agrāk rejā darbos, bet pilnīgi neaizsargāts, klūs, neredzams, izsukts līdz kaula smadzenem, izspiest no asiņiem un dzīvs nodzirāts. Nav neviena, kam rūpētu šo liesa cilvēciņa, ciema nabādziņa, nabādznieka nomocīta cilvēka liktenis, nemaz nerunājot par dialogu ar viņu un gribu viņu izklausīt. Zemnieks milzīgu lauvu, eksotisko rāpuļu un siko, bet tikpat vistamu dēlu aplenkts, bezbals, kā bibeles jers, cieš un mirst nesāvas vainas dēļ. Šī Klonovica ieskīcēta ļoti sugestīva lauku ainava tika padziļināta un vēl izteiksmīgāk atspoguļota Stanislava Stašica brīdinājumos Polija, kas sarakstīti 1790. Gadā. Nodaļa Zemnieku zemē jeb čakls lauksaimnieks, autors ievietojis fragmentu, kas šeit jāpiemin. Piecas poļu tautas daļas stāv man acu priekšā. Es redzu miljoniem radījumu, no kuriem vienu staiga puskaili, citi apkērpti ar ādu vai asām pašaustam dranam. Visi ir sausi, noguruši, apauguši, apdumuši, acīs dzīlī galvā, ar sausam krūtim nemītīgi elpo, drūmi, kaislīgi un stulbi. Viņi maz jūt un maz doma, tā ir viņu lielāka laime. Tajos tikko var saredzēt saprātīgo dvēseli. Viņu ārējais izskats no pirmā acu skatiena rāda vairāk līdzību ar zvēru nekā ar cilvēku. Zemnieks – pēdējā nicinājuma vārds. Viņu ēdiens ir pelavaina maize un gada ceturtdaļu nezales vien. Dzēriens ūdens un iekšās dedzinošs degvīns. Viņu miteklis ir pagrābi, tas ir nedaudz virs zemes uzbūvētas būdas. Saulē tos nesasniec. Tas ir ar smaku vien piepildītas un ar tiem labvēlīgiem dūmiem, kas, lai viņi mazāk skatītos uz savu postu, atņem viņiem gaismu. Lai viņi mazāk ciestu gan dienā, gan naktī nosmagdami, saīsina viņu niecīgo dzīvi un visvairāk zidaiņa vecuma nogalinā. Šajās smakas un dūmu tumšās mājās ar dienas laika darbu noguris saimnieks guļ sapūvušā gultā. Viņam blakus guļ mazi un kaili bērni tajā pašā guļvietā, kur govs ar telu stāv un cuka ar sīvaņiem guļ. Labi, poļi! Tā ir bauda šai cilvēku daļai, no kura jūsu Žečpospolitas liktenis atkarīgs. Tas ir cilvēks, kurš jūs bāro. Tāds ir Polijas lauksaimnieka stavoklis. Šādam cilvēkam nav daudz motivācijas kustēties. Kā verdziska mašīna, kurai grībā un prāts pilnība atņemti, bez piespiešanas nespērne soļa. Neatkarīgi no tā, kādā stavoklī tā viena reize atrādīsies, paliks tajā tik ilgi, kamēr kāds cits no malas pastums viņu. Mūsu zemniekam no vienas vietas ied uz otru, savu stavokli mainīt, strādāt citādāk, domāt vairāk, sajust vairāk aizraušanas, vēlēties pilnveidoties, ne tikai būt, bet būt laimīgam, ir aizliegts. Kāpēc viņam jāstrādā? Vergam, kurām nec pašam, nec viņa bērņiem, nec viņa paaudzei mužu mužam nepiederēs nekas, bet ir jābūt kāda cita īpašums. Par laimi viņa tirānam, viņam prata tikai tiek, lai izvairītos no darba un parpilnības novākšanas. Tas taču nav tas cilvēks, kurš šodien valstī vajadzīgs. Necilvēcīgi poļi, jūs šajos tuviniekos esat mainījušies cilvēcisko būtību. Jūs muļki no verga, kas varēja būt valstī noderīgs, izgatavojat nedarbojošos mašīnu.
Un esmu gan drīz pārliecināta, ka ja mainītu tekstā Žečpospolitu un Polus pret Zilo, Kalno un Latviešiem, latviešu lasītājs, nezinādams, kas ir šī citāta autors, minētu garlību Merkelu, protams. Un tieši tāpēc no bez pamata Noreja Klonovica un Stašica darbiem izvēlēti tik plaši izvilkumi. Visi tie piemēri bez izņēmuma ne tikai skarbi ilustrē slikto vai pat bezcerīgo situāciju laukos, ne tikai turpina agrāku autoru dažādas valodās izteiktās domas, bet galvenokārt kalpo kā pierādījums tam, ka zemnieku bedu dziesmas un komentāri tam ir vienkārši universāli. Tos var lietot kā pauspapīru, ar kuru palīdzību var viegli pausēt situāciju jebkurā Eiropas turītī. Un vismaz tās centrālā austrumu daļā, kur zemnieks tika burtiski piekalts pie zemes. Tie, ka tādi ir lielisks ievāds pārdomam par latviešu zemnieku sūdzībām, kuras līdzīgā veidā satrauca lasītāju prātus. Padarot polu un ne tikai polu tekstus par faunu latviešu bedu dziesmam, pastiprināto pēdējo vestījumu var pat rasties iespējas, ka tie viņu otros atspogulojas un nav iespējams tos atdalīt. Pirmās zināmās originālās latviešu zemnieku bēdu dziesmas datētas ar 18. Gadsimta otro pusi un sarakstītas lielākoties sudzību prozā un dziesmu veidā. Es nerunāšu šodien pat atpazīstamāko Latvijā bedu dziesmu veidu. Tas ir par dziesmu originālu tekstā vācu valoda, kuras vecākā zināma versija atrodama Salomona Heninga hronikā, kas izdota 1590. Gadā. Pēc pētnieku, piemēram, Hermāņa Strobaha, Eduarda Laugastes, Alekseja Apiņa vai Kaspara Klaviņa domam, šī bedīga aina no mūsdienu Latvijas un Igaunijas teritorijā dzīvojošo zemnieku dzīves veidota, visticamāk pamatojoties uz 16. Gadsimta pirmās puses Švabijas zemnieku želošanam. Kaut kādu iemeslu dēļ šīs tals vācu zemnieku kara atbalsts nokrīta precīzi uz latviešu laukiem kā drausmīgs makoņis. 1647. Gadā Ādams Olārius darbā Beschreibung der neuen orientalischen Reise publicēja dzējoli, kuru acīmredzami iedvesmoja Heninga hronikā esošais teksts un kurš tādas pašas krasas atspoguloja vergu tautas smago likteņi. Pašlaik tieši šo versiju var saukt par kanonisku un visdzīlāk iesaknojušos latviešu apziņā. Pētniekām nav šaubu, ka 16. 17. Gadsimtā šī dziesma bija labi pazīstama, bieži skandēta, no mutes mutē nodota tajās vietējo vāciešu aprindās, kuri vēlējās un bija spējīgi sāredzēt zemnieku necilvēcīgo eksploatāciju. Visos pētījumos tiek uzsvērts, kā Livonijā zināma versija bija pārstrādāts, lokalizēts nevis originālais teksts. Tās autors tiek meklēts Rietuma Eiropas ienācēju vidū. Šī nelielā dziesmiņas versija izradījās ārkārtīgi vitālā un neapturāma. Tās iespējams saistams ar Olāriusa darba ārkārtīgi lielo popularitāti. Hermanns Strobachs, kurš apņēmās izsekot dzēlā Ich bin ein Livländische Bauer celus un adaptācijas dažādā veida avotos, galvenokārt hronikās un celojumu aprakstos, atrata un analizēja 18 vācu valodā rakstītus tekstus. To saturs būtībā nemainās, taču viens elements, kas transformējas, ir ārkārtīgi svarīgs. Dzējula varoņis nevienmēr ir Livonijas zemnieks, ir arī varianti, kuros par savu dzīvi žēlojas kurzemnieku, igauņu, polu vai čehu zemnieki. Daļā tekstu ir nezināmu autoru, citi parakstīti kādas lielākas sabiedrības vardā un vēl citi ieslēgti vairāk vai mazāk veiksmīgā poetiskā darba rāmjos. Zināmie ir, piemēram, pirms 1769. Gadā dzējoļa formā rakstītā sudzība, kuru zemnieki sūtīja kurzemes hercogam Ernestam Jāņim Bironam. Kikuļa iekāba vestules, dziesmas un sudzības adresētas Krievijas keizarienei Katrīnai II Lielājai. Īpaši Kikuļa iekāba teksti, pateicoties to sapīgājai vienkāršībai un tiešumam, ir līdzīgi kā iepriekš minētais Klonovica poemas fragments, spēcīgi un graujoši pat tuvi šausmam.
Bāc, bezgalīga nabadzība, pārmērīgas slodzes, nespēja koncentrēt uzmanību uz savu ģimeņu un saimniecību, miesas sodi, nepiedzimuši bērni, sieviešu dzemdes, kā dzīvi kapi, fiziskas un garīgas sāpes, domas par pašnāvību, asaras, ciešanas, kauns un milzīga bezpalīdzība. Tas viss bez izņēmuma attiecas uz vēl nepiedzimušiem un veciem cilvēkiem, tiem tuviem un tiem tāliem. Atsevišķi Gerlība Merkela darbu fragmenti un īpaši Vanem Imanta sagas daļā netika līdz šim latviešu bedu dziesmu korpusam pievienoti, taču tie bez šaubam iekļaujas tajā un ir spilgts turpinājums un papildinājums latviešu un citam Eiropas zemnieku sūdzībām. Tāpat, kā visos iepriekš minētājos piemēros, arī Merkelis nomākto zemnieku vardā raksta atklātu vestuli tiem, kam ir vārā un iespēja kaut ko labot, mainīt vai ietekmēt pastāvošo situāciju. Vienīga atšķirība ir tāda, ka vestules sūtītājs nav no nomocītas tautas vidus, bet ir tas acīgs vērotājs. Taču Merkelis, līdzīgi kā poļu autori, nav arī dzīmis kā zemnieks, nav piedzīvojis fiziskas sāpes un pazemošanu. Tātad no vienas puses viņš stāv kolonizātoja vietā, bet no otras nav svešais, bet cits. Ir citas tautības, pārstāv citu sabiedrisko slāņi, bet līdzīgi kā viņa priekšgājēji rūpējas par savu tēvzemi un tas barotājiem. Skaidrā sūdzība izteikta jau viņa latviešos. Visā senākti kareivīga latviešu tauta tagad mierīgi nes savas važas. Tā ir trūlaka ļauva, kas jau gadiem krātina vadāts apkart dikdienīgiem zēņiem par izpriecu, un kas tikai šat tad klusi un drumi rūkdāms izrādā savu nepatīku, vai pareizāk tā ir mierīga kā mīrējs, kas iekšēju krampju mocīts vairs nespēj vaimanāt par savam ciešanām. Tikai viņa mirējā izskats pargrieztas acis un briesmīgas, lai gan rētas krampju lekmes izteic klatēsošajam, ko viņš jūt. Latvietim važas iegriezušas līdz pat dveselei. Ar dragātu garu viņš guļ zemē, līdz viņu uzraus kājas drūdzis. Cita vieta, bals, tā ļoti dabiski saplūst ar Stašīca iepriekš teikto. Es vēlreiz ieskatos latviešu tēlā, ko šeit esmu devis, un man jāatzīst, ka tas nav nekāds jaukais. Neattistīti, notrulināti, viņu lielum lielais vairums maldās pa dzīvi un nezina augstāku laimi, kā ar veselu muguru pāesties pelavu maizes, nezina citu drosmi, kā pacelt acis uz Lielkungu, nezina citu gudrību, kā neļaut sevi piekart zadzībā. Ļopiski piedzerties, tikai svētdienas vien viņam ir tikums, netikt pērtam, viņam ir gods. Vārdu sakot, viņš ir tāds, kāda varbūt tauta, kuras cilvēcību jau 6 gadsimtēņus kremd verdzības puķa zobs. Bet es ticu, mani lasītāji būtu tik taisnīgi, ka ienīdīs nevis sakroploto raksturu, bet šā sakroplojuma ceļoņus. Iespējams, ka Merkela prāt iepriekš minētas ainas bija parāk mājīgas vai nepietiekami lasītāju sirdis un prātus aizkustinošas un šokējošas. Un tāpēc, līdzīgi kā Klonovičs, nolēma tas savā nākamajā darbā izverst, ieviestājas vairāk moku, ciešanu, briesmīgu apokaliptisko noskaņu. Vanem Imanta latviešu brīvības cīņas ainavas tika sadalītas segmentos, kuru stiprums pakāpeņiski pieaug. Vienā no tam galvenais varonis redz neizmērojamu lauku, kas apsēc ar asiņainiem dalēji vēl miesas apsēktiem līkiem. Kraukli un vārnas šūpojas virs lauka, knap mirušos un kerts no laimes. Lapsas un vilki guļ uz līkiem, koš viņus un plēš. Un tad vērotājs ar šausmām sarēc, kā šie līki vēl joprojām jūt un elpo. Klusi ar sirdi plosošu čukstēšanu, viņi žēlojas pēc palīdzības, taču neviens viņu nedzird. Acis tukši skatās uz debesīm, palīdzībā no turienes nenāk. Un, kad zāle ar saviem stiebriem pārklāja vienu miroņu lauku, tā vietā parādās jauns, lai arī nākamajiem būtu vieta ciest elles mokas un velti sudzēties. Citas Merkeļa uzskicētas ainās ik pa laikam parādās starp tiem rapojošajiem,
vaimanājošajiem, bet joprojām jūtošajiem latviešu skeletiem, no kuriem dzīvnieki izplēš galu paliekas un izkrap smadzenes, valdnieku figūras, lielie vīri, kurus agrāk, piemēram, latviešos, minēja Merkelis, ka tos, kam bija griba atvieglot latviešu zemnieku likteņi. Stefans Batorijs, Gustavs II Adolfs un Katrina II Lielā. Neviens no viņiem tomēr nepalīdzēja apspiestajiem zemniekiem. Katram bija citās svarīgas darīšanas. Tikai pēkšņa jauna un skaista kā Apolons Aleksandra I, kurš no 1801 līdz 1825 gadam bija Krievijas troņi, parādīšanās dot beidzot cerību uz labāko gaišo nākotni. Ieraugot viņu sapņi, Imanta metas celos un kliec, glābējs, es tev ticu. Merkelis veltīja savu darbu viņa majestātei Aleksandram visas Krievijas, kurai kopš 1721. Gada piederēja Inflantijā un kopš 1772. Gadā arī Polu Inflantijā un kopš 1795. Gadā arī Kurzemē imperatoram, jo līdzīgi kā citi viņa laikabiedri bija dzīli pārliecināts, ka viņš ir tas izredzētājs, kas var iepūst latviešu uz jaunu dzīvi. Merkelis atklāja cara priekšā asiņaņu vīziju ar cietušiem latviešiem centrā un versās pie viņa ar sekojošiem vārdiem. Palīga, palīga, mēs arī esam jūsu bērni. Ticēja, ka viņš būs viņu taisnīgākais un gadīgākais tēvs. Anonīma autora rakstā, kas 1818. Gadā ievietots Beilage zur Allgemeinen Zeitung rakstīts, kā Merkeļa lūgums tika uzklausīts. Par latviešu glābēju patiešām kļuvis Aleksandrs I un viņam blakus arī Inflantijas ģenerālgubernators Filips Paulucci, jo tieši viņu valdīšanas laikā 1818. Gada Kurzemē un gadu vēlāk Livonijā tika izdots dekrets par dzimtbūšanas atcelšanu. Pēc anonīmā žurnālista domām ļoti neticāma Merkeļa vīzija piepildījās, bet patiesībā latviešiem bija jāgaida vēl daudzus, daudzus gadus, lai to īstenotu. Pa šo laiku latvieši paspēja sadzeret vēl dažas un dažādu žanru bēdu dziesmas. Paldies! Jā, liels paldies, Justīņa, par interesanto salīdzināmo skatījumu. Lūdzu, vai mums ir arī jautājumi? Lūdzu. Liels paldies par jūsu referātu. Man būtu tāds jautājums, ja jūs salīdzināt un tiešām kontekstualizējat to, ko uzrakstīs Merķels, vai jūs arī varētu teikt, nu, tādu lietu apgalvot, ka, piemēram, vārds latvieši būtu sinonīms zemnieki. Jo, kā mēs zinām, šajā apgaismības diskursā nu, šis zemākais slānis tika saprasts kā zemnieki. Vienkārši to sauc par latviešiem. Es ceru, ka jūs sapratāt manu domu. Es saprotu šito domu tā, ka latvieši Merkelim nozīmēja kaut ko vairāk. Ja? Ka viņš nedomāja, ka latvietis ir zemnieks un tā, ka viens no polu autoriem bija rakstīts, ka zemnieks nozīmē pat sliktāko ierādījumu būtību pasaulē. Un es domāju, ka tieši to pašu domāja arī Merkelis, ka viņam zemnieks nebija sinonīms lietuviešu vārdam. Nezinu, vai tas ir atbilde vai ne. Jā, paldies. Tas īsti nebija tas mans jautājums, jo nu, daudzos pētījumos tiek apgalvots, kad runā par apgaismību, jā, ka šeit Vidzemes kontekstā latvietis kā tāds vienkārši bija apzīmējums zemniekam. Vai jūs tādā kontekstā arī varētu teikt par Merķeļa latviešiem? Es saprotu, ka Merķelim emocionāli latvieši bija tuvāki. Tas ir skaidrs, jā.
Būtu jāpadomā. Labi, paldies. Tad, ja drīkst, vēl nākamais jautājums. Vai jūs esat arī skatījusies Vidzemes senatnē? Tur Mērķels diezgan daudz atsaucās uz poļu autoriem. Vai jums būtu kāds komentārs par to? Paldies. Nē, īstenībā nē. Tas ir jādara vienkārši. Paldies. Vai jūs gribat vēl, varbūt ļoti īsi, ja mēs varam bet pajautāt? Es vienkārši neievēroju. Meine Frage war über diese Vater des Volkes. Wie typisch war es in andere Klagetexten? Oder war es ähnlich zu die europäischen Texten oder nicht? So das Symbol oder das so Motiv von Vater des Volkes. Ja ir runa par poliju un par tautas tēvu, tas būtu viens no tā renesansa autoriem, piemēram, Mikolais Reis. Bet mēs tā neteicam. Mēs domājam, ka, piemēram, polu literatūra, polu literāras tekstos nav viens autors, kuram būtu tāds vārds tautas tēvs. Šajā brīdī es nevaru tā. Tas bija tas? Jā? Nē, nav. Jā, vēlreiz paldies par šo referātu un šo sekciju noslēgs. Cilvēks, kuram es ar prieku dodu vārdu, mans lielisks kolēģis Latvijas Universitātes Literatūras folkloras mākslas institūtā, apgaismības procesa pētnieks un, kā jau redzējām, arī viens no šodien atklātās izstādes līdzveidotājiem Pauls Daja. Labdien, godātie klātesošie. Vispirms vēlos teikt paldies Mārai Grudulē par aicinājumu piedalīties šajā konferencē. Un mana referāta tēma savā ziņā met tiltu no Beātas Paškavicas uzdotā jautājuma iepriekšējai runātājai par sinonīmiju starp latviešiem un zemniekiem. Komentējot Justīnas atbildi, man uzreiz nāk prātā Andrew Jamesa Bloomberga pētījums, kurā viņš ļoti pārliecinoši argumentēja to, ka Mērķelis piedrēja pie tiem, kas viens no pirmajiem nacionalizēja un padarīja nacionālu jautājumu, kas līdz tam bija agrārs, proti ļauj paskatīties uz zemniekiem, arī kā uz latviešiem. Taču Mērķeļa attieksme pret zemniekiem kā latviešiem un latviešu nacionālo kultūru nebija viendabīga. Un tāpēc es vēlos savā referātā pievērst jūsu uzmanību kādai mazāk pazīstamai epizodei Mērķeļa dzīves otrajā pusē, kad viņš pats iesaistījās latviešu literatūrā. Proti 1830. Gadā Hekera apgāds Rīgā izdeva Šveices literāta Heinricha Čokas stāsta Das Goldmacherdorf adaptētu tulkojumu ar nosaukumu Ciems, kur zeltu taisa. Grāmatu bija tulkojis Kurzemes mācītājs Šillera, tulkotājs latviski Jākobs Florentīns Lundbergs. Savukārt līdzekļu vākšanu grāmatas izdošanai organizēja pats Mērķelis. Tā nāca klajā divos izdevumos, viens no tiem bija latviešu valodā, savukārt otrs bilingvāls izdevums ar tekstu vāciski un latviski
atvērumu kreisajā un labajā pusē. Abu izdevumu kopējā tirāža sasniedza ap 2000 eksemplāru. Grāmata kļuva arī ļoti, varbūt, pat negaidīti populāra latviešu lasītāju vidū, daļai pateicoties Merķeļa veiksmīgi īstenotajai iecerēji daļu no eksemplāriem izdalīt draudzēm bez maksas. Šīs grāmatas kultūra vēsturiskā nozīme atklājas vismaz trejādi. Pirmkārt, tā ir nozīmīga Eiropas tautas apgaismības darba tulkojums. Šīs grāmatas pamatā ir 13 gadus agrāk, 1817. Gadā, Šveicē klajā nākušais Čokas stāsts, kas turpmākajos gados kļuva par Eiropas mēroga dižpārdokli, tulkots angļu, franču, itāļu, bulgāru, horvātu, somu, nīderlandiešu, ungāru, retorumāņu, krievu, slovāku, slovēņu un čehu valodā. Otrakārt, šī grāmata ir bilingvāla, tātad iecerēta arī kā palīga līdzeklis vācu valodas apguvē. Treškārt, šī grāmata ir arī viens no pirmajiem svarīgākajiem sastapšanās punktiem starp Baltijas apgaismības radikālo un mēreno spārnu. Šo šķirtni starp apgaismības radikālo un mēreno virzienu grāmatniecības vēsturē Latvijā plašāk ir aprakstījis Aleksejs Apīnis. Viņš pretstatīja tos apgaismotājus, kuri, kā Merķelis, iestājās pret zimbūšanu, galvenokārt publicējoties vācu valodā un rakstot elites lasītāju publikai, un no otras puses tos, kas dažādu iemeslu dēļ publiski nevērsās pret pastāvošo iekārtu, un centās veicināt reformas, izglītojot zemniekus esošajos apstākļos. Pie pēdējiem Baltijā piederēja tādi apgaismības laika literāti kā Gotthards Friedrichs Stenders, un mēs varam teikt, ka grāmata Ciems, kur zeltu taisa, arī iekļaujas Stendera tradīcijas turpinātāju darbos. Interesantā kārtā Heinricha Čokas darbu tulkojumi baudīja popularitāti visa 19. Gadsimta garumā Latvijā. Pavisam drīz pēc Ciema, kur zelta taisa, sekoja grāmata Brandvīna sērga pretalkoholismu darbs. 1860. Gadā Ansis Līventāls tulkoja darbu bīskapa Cepure, 80. Gadā nāca klajā Wolfenbittels princese, 4 gadus vēlāk dīvaina jaungada nakts. Juglinieka tulkojumā 90. Gadā darbs Raganu nakts. Čoki tātad pieder pie tiem latviski tulkotajiem tautas apgaismības vācu autoriem, kuru sakarā ir iespējams runāt par īpašu popularitātes fenomenu, kas spēja aizsniegt lasītājus arī ārpus tautas apgaismības perioda chronoloģiskajām robežām. Raksturojot Ciemu, kur zeltu taisa sižetu, pavisam īsi atzīmēšu, ka tajā attēlots ekonomiski un morāli pagrimis ciemats Kurzemē, Zeltulēja, kurā no kara dienesta atgriežas kādreizējais šī ciema iedzīvotājs, skolotāja dēls Reinis. Viņš pamazām, vēlāk uzņemdamies arī vietējā skolotāja pienākumus, sāk īstenot visdažādākās reformas, lai uzlabotu ikdienu, galu galā pārvērzdams Zeltulēju, kā nosaukumā teikts, par ciemu, kur zelta taisa, par bagātu, plaukstošu un harmonisku kopienu. Viss stāsts ir veltīts šim reformu procesam, kas ir sarežģīts, izklāstīts ļoti detalizēti, ietver arī tādas detaļas kā slepenas biedrības izveidošana ciemu iedzīvotāju vidū. Nozīmīgs šajā stāstā ir lielais uzsvars, kas ir likts ne tikai uz saimnieciskiem jauninājumiem, bet arī uz domāšanas veida maiņu vai mentalitātes maiņu ļoti būtisku, tautas apgaismības mērķi. Te minamas arī ir kooperācijas idejas, kas vērstas uz uzmanības pievēršanu kopīgajam labumam un savstarpēju palīdzību.
Un svarīgs arī ir fakts, ka reformētājs un pārmaiņu nesējs nāk no pašu zemnieku vidus. Viņa īstenotās pārmaiņas, kas ietver gan racionālu saimniekošanu, gan arī atgriešanos pie reliģiskām vērtībām un morālu vērtību nostiprināšanas, ir iespējams uztvert kā noteiktu programmu, kas palielinātā pietuvinājumā, fokusējoties uz vienu ciemu, izklāsta to ceļu, kas būtu ejams visai lauku sabiedrībai kopumā, laikmetā pēc dzimbūšanas sacelšanas. Un šeit zemtekstā izskan gan Merķeļa, gan arī oriģināla autora Henriks Čokas doma, kuru viņš īpaši formulējas darbā tautas izglītošana ir tautas atbrīvošana, ka ar dzimbūšanas atcelšanu un brīvības piešķiršanu vien nepietiek, ka cilvēkiem ir jābūt brīvības vērtiem un brīvībai gataviem, vai arī burtiski citējot Čoki, jaunais brīvības koks paliek bez augļiem, ja neizglīto tautu. Varētu šķist, ka nemaz nav tik pašsaprotami, ka 1830. Gadā, 11 gadus pēc dzimbūšanas sacelšanas, Merķelis bija gatavs pievērsties latviešu apgaismošanai, izmantojot šim nolūkam literatūru, respektīvi drukātos mēdījus. Tātad gatavs pievērsties programmai, kuru viņš pats savā darbā latvieši, bija apšaubījis atzīmēdams, ka rakstīt grāmatas zemniekiem Stendera garā ir kā iedegt lampu aklajiem, respektīvi nodarboties ar nevērtīgu un nederīgu darbu. Zemniekiem kļūstot brīviem, šī gaisma tagad Merķeļa ieskatā varēja sasniegt savus adresātus. Respektīvi šī grāmata ilustrē Merķeļa priekšstatu, ka tautas apgaismošana nebija iespējama dzimbūšanas apstākļos, ka tās priekšnoteikums ir brīvība, respektīvi brīvība un izglītība tieši šādā secībā. Es citēju, tauta, kas jūsmīgi vēlas un cenšas sasniegt augstāku tikumisku un garīgu izglītību, ir pievilcīga un sirdi aizgrābjoša parādība, Merķels rakstīja pirms grāmatas izdošanas. Uz mums tā lūdzoši paceļ savas rokas. Citāta beigas. Merķelis pats nestrādāja pie tulkojuma, bija, kā jau minēju, šīs grāmatas izdošanas organizētājs. Viņa aizsāktā ziedojuma vākšana bija veiksmīga, tika saziedoti gandrīz 500 rubļi. Svarīgi, ka starp ziedotājiem bija, kā tas arī iepriekš parakstīšanās praksē nereti bija parasts ne tikai vācu izglītotās elites pārstāvi, bet arī latvieši. Te minam 4 latvieši, visi no Lindes pagasta. Pagasta Skrīveris, Mārtiņš Vanaks, Kārlis Mucenieks, Georgs Bruntāns, Jākaps Dekšne. Jāatzīmē, ka Lindes pagastā zemniekiem jau kopš 19. Gadsimta paša sākuma bija relatīvi vairāk tiesību nekā citviet. Kopā viņi bija ziedojuši 20 rubļu asignācijās, kas pielīdzināms 5,5 sudraba rubļiem, par ko saskaņā ar pētnieku aprēķiniem varēja nopirkt 5 spūrus rudzu miltu. Ar mācītāju starpniecību grāmatas izdošana ar ziedojumiem atbalstīja arī latviešu zemnieku no citiem pagastiem, un tāpat arī, protams, mācītāji paši. Tomēr grāmatā izklāstītais reformu plāns bija tikai medaļas viena puse. Grāmatas primārā iecere vismaz tik tālu, kā to saprata Merķelis, un mēs to varam spriest no viņa daudzskaitlīgajām publikācijām laikrakstā Provinciālblad, bija saistīta ar vācu valodas zināšanu izplatīšanu brīvo zemnieku vidū. 1829. Gadā Provinciālblatā Merķelis publicēja kādu muižnieku vēstuli, kurā bija vēstīts par diviem latviešu zemniekiem, kas tam ir žēlojušies par bilingvālu grāmatu trūkumu, kuras ļautu mācīties vācu valodu un potenciāli piekļūt arī tālākām vācu grāmatām. Es citēju, mans muižnieks, kas parasti ir mans tulks, un ir viens no tiem cilvēkiem, kas tura savu vācu dzimumu par absolūti pārāku,
atrada to par lielu nekaunību. Es aizsūtīju viņu projām un izprasīju šos ļaudis pats kā varēdams. Pie tam viens no viņiem pateica man taisni acīs. Vācu kungi ir tik labi, ka raksta priekš mums un iespiež latviešu grāmatas. Bet gal galā tur atrodas no visas gudrības tikai tik daudz, cik viņi atrod par labu no tās mums pasniegt. Tālab būtu īstāki un labāki, ja mēs tās grāmatas varētu lasīt, ko viņi paši sevim saraksta, no kurām tie paliek gudri. Varbūt, ka arī mēs tad paliktu tādi. Patiesību sakot, Merķelis turpina, ko šie ļaudis prasīja, tas ir tas pareizākais un dabiskākais tautas izglītības ceļš, kuru gājušas visas tautas, kas savu izglītību mantojušas no citām tautām. Dabiskākais ceļš, pa kuru visas tautas gājušas, un kas patiesi ved uz mērķi, ir tas, ka tie iemācījās vairāk izglītotās tautas valodu un lasīja tās rakstus. Kad tie tādējādi bija ieguvuši pietiekoši zināšanas un izglītību, un kad tie sajūta vajadzību, tad tie paši veidoja savu valodu un literatūru. Šī iespēja jādod latviešiem un igauņiem, ja grib nopietni tos izglītot. Un pareizākais līdzeklis ir tas, ko vēlas Toms ar Andreju, iepriekš citātie zemnieki, proti latviešu grāmatas ar piedrukātu vācu orģinālu. Citāta beigas. Merķeļa raksti, kas publicēti izdevumā Provinciālblat, ir vēl ļoti rosinošs nākotnes pētījuma materiāls. Tajos redzams, ka viņš kritiski izturas pret līdšanējo tautas apgaismības tradīciju, arī pret darbu, ko veic 19. gadsimta 20. gados dibinātā Latviešu literārā biedrība, aicina šo tradīciju revolucionarizēt. Un ciems, kur zeltu taisa, tādējādi ir interpretējams ne tikai kā iekļaušanās jau līdšanējošu vācvalodīgās tautas apgaismības tulkojumos, starp kuriem minami Zaltsmaņa, Rohova, Kampes darba latviskojumi, bet arī kā jauna atšķirīga ceļa sākums. Un šī nostādne savukārt sabalsojas ar Merķeļa priekšstatiem par latviešu nacionālo nākotni, kas arī būtu pelnījusi vēl plašāku sarunu un iespējams turpmākus pētījumus. Sakarā ar šīs grāmatas iznākšanu Merķelis publicēja rakstu ar nosaukumu Kāds varētu būt iespējams, ja latviešus izglītotu ar vācu kultūras palīdzību? Šajā rakstā Merķelis izteicās, es citēju, latvieši saplūdīs ar vāciešiem, neusticību un naids zudīs, un mūsu provinces labklājība augs samērā ar zemnieku izglītību. Savrupa noslēgti veidojusies latviešu literatūra, nācija nošķirtība tikai nostiprinās. Būtu smieklīgi gaidīt lielu iespaidu no grāmatiņas, kas varētu šo jautājumu ierosināt. Tas ir tikai pirmais īsais solis, lai tiktu īstenota ideja, kas diez vai varētu piepildīties pat pēc gadu desmitiem. Un citviet Merķelis savā laikrakstā Provinciālblat publicēja šādu viedokli. Es citēju. Ja tad arī, ko taču nevarēs aizkavēt, vācu valoda nomāktu latviešu valodu. Kas tur gan par svaru, vai mūsu zemnieki runā latviski vai vāciski? Kas šai tik stipri nomāktai tautai visnotaļ var būt par interesi, pie tā, ka viņas tautība to pusturēta? Mēs, vācieši, vispirms domāsim tikai par to, lai latviešu svestu pie humanitātes. Rūpēties par viņu tautas valodas uzturēšanu varam atstāt viņiem pašiem, citāta beigas. Mēs varam tāpēc teikt, ka bilingvālās grāmatas iecere bija veicināt vācu valodas apguvi un vienlaikus reaģēt uz lasītāju vēlmi lasīt tās grāmatas, kas paredzētas izglītotajiem vāciešiem. Un šajā ziņā Merķeļa pieņēmumi par potenciālu latviešu pārvācošanos nākotnē ļauj ciemu, kur zelta taisa saistīta ar cita pārvācošanās entuziasta Aleksandra Johana Stendera darbu
vācu valodas un vārdu grāmata, kas nāca klajā arī kā bilingvāls izdevums jau 1820. Gadā pēc autora nāves un pēc dzimbūšanas atcelšanas, bet par kura eksistenci Merķelis pēc visas spriežot nebija informēts. Es piebildīšu, ka par Merķeļa pārvācošanās plāniem ir literatūrā izteikti arī citi viedokļi, tāpēc varbūt būtu riskanti šodien tos vispārināt balstoties tikai tajos tekstos, ko viņš publicējis kontekstā ar Ciems, kur zelta taisa izdošanu. Turklāt, atšķirībā no jaunās tendera, Merķelis bija cerējis, ka Čokas grāmatas bilingvālo izdevumu varēs lasīt arī vācieši nolūkā labāk apgūt latviešu valodu. Tātad grāmatai bija divi adresāti, un kā, man liekas, ļoti veiksmīgi metaforiski to ir apzīmējis literatūra zinātnieks Tomas Staterka, līdz ar to šī grāmata no vienvirziena ielas kļuva par slūžām. Merķeļa iecere izdevās tikai daļēji, jo grāmatas atvērumu kreisajā pusē lasāmais teksts vāciski nebija vācu oriģināls, bet gan kuriozā kārtā latviešu pārstrādājuma atpakaļ tulkojums vācu valodā. Grāmatas latviskotājs Jākobs Florentīns Lundbergs pats interesantā kārtā bija bažīgs par grāmatas panākumiem un ļoti neapmierināts ar pienākumu sagatavot arī sava latviešu pārstrādājuma vācu atpakaļ tulkojumu. 1829. Gadā kādā privātā vēstulē viņš rakstīja, es citēju, tā kā visi cieta klusu un es pats pašu lietā negribēju publiski uzstāties, un tā kā publika nezin kā labi, kā apsēst piekrīt Merķeļa plānam, tad pēdējais manim par nožēlošanu pieņemts un man ir uzvelts sūrs darbs pašam sevi tulkot vācu valodā. Citāta beigas. Virkni detaļu, tāpat arī darbības telpas aprakstu, Lundbergs pārstrādāja balstoties savos novērojumos Salas un Birzgales draudzē, kur viņš kalpoja kā mācītājs. Var minēt piemērus, piemēram, tās daļas, kas veltītas kāršu spēlē un citām azartspēlēm, Lundbergs izlaida, kā viņa prāt latviešiem vēl mazpazīstamas vai neaktuālas. Praktiskas idejas par kopīgas sierotavas, virtuves vai veļas mazgāšanas ierīkošanu ciemā Lundbergs aizstāja ar tādām aktivitātēm kā ērģeļu iegāde un bibliotēkas dibināšana. Visinteresantākais Lundberga papildinājums, ja precizējums, bija saistīts ar vēršanos pret pārvācošanos, kur viņš eksplicīti rosināja zemniekus neatdarināt vāciešus, ne apģērbā, ne valodā. Un arī šajā niansē redzams, ka uzskati par latviešu saplūšanu ar vāciešiem 19. Gadsimta pirmajā pusē vācu izglītotajā elitē nebūtu nebija vienoti. Pēc latviešu izdevumu saņemšanas 1832. Gadā Čoke Merķelim vēstulē rakstīja, es citēju, ka es tik brīnumainis izskatos latviešu apģērbā. Es turpinu citātu. Ar īstu baudu es lasīju Ciems, kur zelta taisa, vācu tulkojumā. Tur es dabūju redzēt to pagrimuma dzelmi, kādā atrodas latviešu zemnieks, un kādai nav nekā līdzīga Šveicē. Es izsaku Lundberga kungam savu komplimentu par labi izdevušamies pārgrozījumiem, kurus viņš ir ienesis, lai pielāgotu stāstu savai tautai. Man latviski runāt patīk pat vairāk nekā Amerikā runāt angliski vai Francijā runāt ar lauciniekiem franciski, jo amerikāņiem un frančiem ir pie rokas lielāki palīgi līdzekļi nekā nabaga latviešiem. Tātad arī tur vāciešiem jābūt humanitātes apustuļiem, starp kuriem jūs, Garlīve Merķeli, esat viens no pirmajiem. Taču ir un paliek bēdīgā patiesība, ka cēlākie un krietnākie darbi par labu cilvēku dzimumam ir jāveic privātpersonām. Kaut gan tas būtu valdību pienākums, bet mums jābūt valdībām pateicīgiem jau par to vien, ka tās netraucē labos darbus. Citāta beigas.
Grāmatai nebija panākumu latviešu saplūšanā ar vāciešiem, taču tā uzreiz ieguva plašu popularitāti un arī rosināja uz pavisam reāliem uzlabojumiem. Piemēram, pirmo mazo bibliotēku dibināšanu pie skolām un baznīcām. Mācītājs Katerfelds laikrakstā Latviešu avīzes 1832. Gadā rakstīja, ka, citēju, ciems, kur zeltu taisa, mums arī, tā kā visām citām draudzēm, divi gabali, labos vākos iesieti, no cienīga mācītāja Lundberga, kas to no vācu valodas tulkojas, un no Rīgas daktera Merkela kunga, kas to ir licis driķēt, ir šķiņķoti, respektīvi dāvināti. No šīs naudas, kas palika pāri no ziedojumiem ērģeļu remontam, draudzes mācītājs pēc Reina, grāmatas galvenā varoņa priekšzīmes, pirka visādas latviešu lasāmas grāmatas, pielika tās divas Reina grāmatas klāt, un visas, ko viņš pats priekš laika bija iegādājies. Tur ir smiekli, tur ir gardas līdzcietības asaras jābirdina, tur topam labi mācīti, no kādas būšanas jāsargājas. Tur mēs atrodam labu priekšzīmi, kā jādzīvo, kā savu mantu jātaupa, kā bērni jāaudzē, kā savu godu jākopj, jā, un arī kā dievu pareizi jābīstās. Citāta beigas. Stāsta ciems, kur zeltu taisa popularitātes iespējas uz latviešu sabiedrību 19. Gadsimta vidū, ir ticis saistīts arī ar kooperācijas ideju izplatību, ar krājkasu un citu iestāžu izplatību, kas īpaši aktuāli kļuva 19. Gadsimta 50. Jo sevišķi 60. Gados. Un grāmata ir unikāla starp citiem tautas apgaismības izdevumiem arī ar to, ka tā turpināja būt aktuāla arī 20. Gadsimtā. Laikraksts Balss to daļu pēc Pirmā pasaules kara 20. Gados turpinājumos publicēja grāmatas tekstu jaunā tulkojumā. Par to gan sākotnēji izpelnīdamies ironiskus komentārus no konkurējošiem laikrakstiem. 1930. Gadā grāmata nāca klajā arī jaunā izdevumā, jau minētajā pārstrādātajā, precizētajā tulkojumā, kas bija pielāgots arī 20. Gadsimta valodai un sociālajiem apstākļiem. Un laikabiedri atzina, ka tā vēl tad nebija zaudējusi savu originalitāti un spēju uzrunāt lasītājus. Es citēju vienu no 20. Gadu vērtējumiem. No viņas vēl tagad dvešas pirktums un ticība labākajai cilvēces nākotnē, kuru var veidot tikai paši cilvēki caur atturību, sadarbību, tīrību un taupību, bet nevis gļēvi nodoties likteņa varā piesmēķētā krogu sistabā, citāta beigas. Šis jāmin arī tas, ka šīs grāmatas popularitāte 20. Gadsimta pirmajā pusē bija saistīta arī ar kooperatīvo biedrību Centrālās Savienības Konzums darbību, kas pat izmantoja grāmatas kolektīvu lasīšanu savos kursos. Tādējādi tā pieder pie visilglaicīgākajiem tautas apgaismības izdevumiem, kas atšķirībā no daudziem citiem ir turpinājusi būt aktuāla ilgi pēc tautas apgaismības perioda beigām. Šodien Merķeļa ierosinātā grāmata vēl aizvien, manuprāt, ir rosinoši kā piemērs apgaismības laikmeta literatūras iespiestā vārda nozīmē reformu veicināšanā un vēl jau vairāk saistībā ar pašu Merķeļa nebūt nevienkāršajiem uzskatiem par latviešu literatūru un par latviešu nacionālo nākotni. Paldies par uzmanību. Paldies, Pēl, par interesantu un atsprātīgo referātu. Varbūt arī Čokas darba latviešu izdevums sagaidīs jubilēju pēc nedaudziem gadiem, un mēs par to varēsim parunāt atkal citā kontekstā. Sakiet, lūdzu, vai ir jautājumi par referātu šobrīd? Ja nav, varbūt es ieteiktu, mēs varam izmantot laiku arī sakojošā kafijas pauzē un pajautāt referentam, jo tad vēlreiz paldies par šo priekšlasījumu un paldies visiem sekcijas dalībniekiem un vēl īsa tehniska informācija un lūkšu šīs konferences sirdi Māru Gruduli pie mikrofona. Paldies.
Jā, es gribēju atgādināt, ka tā tad būs kafijas pauze, un kafijas pauze būs tūlīt vestibilā, blakus izstāžu zālē grāmata Latvijā ir izstāžu zāle numuru, nezinu, bet tā tad blakus izstāžu zālē grāmata Latvijā, šeit pat vestibilā būs kafijas pauze. Pulksten četros mēs pulcējamies pie garderobes, visi tie, kuri vēlas doties pie Berķeļa kapa un tālāk uz Depkina muižu. Autobusā joprojām ir brīvas vietas, tā kā laipni aicināt arī tie, kuri nav pieteikušies vēl kā iespējamie braucēji. Pirmo grupiņu, kura dosies uz autobusu, laipni sagaidīs šīs sekcijas vadītājs Benedikts Kalnačs, un es tad pagaidīšu tos, kuri, es ceru, pārāk nekavēsies pēc kafijas pauzes, mēs dosimies uz autobusu. Katram gadījumam autobus atradīsies četros Valguma ielā. Valguma iela ir iela, kur iet gar bibliotēkas dienesta ieeju. Tātad Mūksals iela ir Daugavas pusē, Valguma iela ir otrā pusē. Depkina muižā mūs sagaida gan gājiens cauri vēsturiskajai ēkai ar arhitekta Ilmāra Dirveikas ceļvārdiem, gan arī pēc tam aizraujoša Edvarda Šmites lekcija. Ārzemniekiem ir nodrošināts vācu tulkojums, kas tiks iedots ar lapām, uz lapām, respektīvi nevajadzētu raizēties, ka jūs kaut ko nesapratīsit. Paldies! Tātad tiekamies šodien četros vai rīt pulksten deviņos, kad konference turpināsies.